Ieklausies, kā svīst putni debesīs. Dīgdieņu podkāsts ar Robertu Silau. Čau visiem. Čau, Roberts. Te ir mazais Rihards un lielais Kristaps ar mani šodien. Latvijas kino celmlauzes un balva vienlaikus. Tā ir balstīta uz tevi, uz tavu vārdu, lielais Kristaps. Jo tu tik labs tiktoks taisi. Es esmu liels Kristaps. Es nezinu, ko tev atbildēt. Kristaps ir milzīgā stresā šodien. Milzīgs stress puisim. Kristap, Roberts kādu laiku atpakaļ lūdza mums abiem virtuvē. Ļoti labi atceros vienu lietu. Neaiztikt šo vienu glāzi. Un tu esi viņā pielējis ar ūdeni un atnesis uz šo podcastu un lieto. Izrādīt. Tieši to vienu lietu, ko viņš palūdza nedarīt. Vai tu vari sev paskaidrot? Tāpēc, ka es... Tu aizmirsti, tev neinteresē, tev nerūp, tev pohuj. Jā, tu necieni mani, jo Tu tā necieni. ir mana glāze, es no viņas dzeru, Un viņš mums metāla palūdza. salmiņu, es lūdzu, es gribētu tikai lietot šo glāzi. Pirmām Jā. kārtām viņam, kāpēc viņam ir jau tāda glāze, tur tā viena Tā ir krūze. Labi. Bet otrām kārtām, Tā ir viņa krūze. tā ir viņa krūze, tā ir tavējā, tu viņu tā krūze, nē, bet šitas šā ir tavējā, tu esi viņu iegādājies. Šito es no Ilzas būvu. Viņi man šo glāzi atdeva. Jā, Kristap, tu nevienu Dāvana. trauku neesi atnesis, un tu tos pašus, Es kurus no- tev palūdz neaiztikt, vienkārši piespļauj. Es nopirku arī šo World's Best Ballerina, es nopirku lielāko daļu no tām foršajām, un tad otru daļu nopirku, kas Rihards sniegs. Bet tāpēc, ka jūs šeit dzīvojāt. Tieši tā. Mēs Jūs te atstājāt turpinām visu dzīvot. šitās lietas. Mēs visi dzīvojam šajā dzīvoklī, Šajā Kristap. podkāstā. Mēs dzīvojam šajā podkāstā, mēs pieceļamies, pamostamies, ir pirmdienas rīts. Mēs visi vēl esam, es personīgi esmu šausmīgi miegains. Mēs pamostamies, mēs guļam vienā gultiņā, tā kā no Charlie and Chocolate Factory, tie vecvecāki viņi. Mēs guļam vienā lielā gultā, esam vienas segas, viss. Tas Ar mūsu atceras- draudzenēm 6 cilvēki kopā. Bounding time, tā kā lai tas viss te būtu tā kā jā, kopā. Visu. Tu tā viņam ļausi vienkārši lietot Es savus at- preces un necienīt Es savu? atvainojos, Roberts. Es tad, kad lēju, bija tāds, jā, bet tāds, viņš jau bija, es jau biju ielaists bišķiņam, un bija tāds, ko es tagad darīšu, liešu labu ūdeni ārā. Labi, es vienkārši iešu ar cerību, ka neviens neko neteiks. Tas ir Un es tāpat esmu kā pieķerts. toltspodi, kad tu pacēli vāku, mums vienmēr ir tev tāds, es jau viņu pacēlu. Nafig man viņu nolaist lejā. Pagāju pa Es jau esmu daļai viņu pacēlis. jau. Bet vairs nav problēmas, es nolaižu vienmēr to podu. Tu nolaidi tikpat rēti. Nē, beidz! Bļet, tu beidz, esi kurus, taisi es tagad. speciāli viņu bliežu vakar tā bija. Ko tiešām? Nē, Nu, jā, regulāri. nē. Tev atkal, es tev atkal sākšu atgādināt, jo tu esi pilnībā kurls, Tu kā es tagad to taisi podu vāku kont- situ pret Viņš tā- zemi. tu taisi Es kontentu netaisu šobrīd. kontentu, goda vārds. Tu neesi vispār pat 10%. Ko tu tur dirzi? Es tev pateikšu, kā bija tikko. Es izgāju no toaletes, pačurāju atkal, un man Jā. bija tāds, pagaid, es nolaidu, un es aizgāju. Tikko tas bija tiešām. Es apstījos, es nolaidu. Es nolaidu, Jā. jāpaceļ. Nē, un tad es domāju, redz, cik labi, ka es varu sev tā kā, atkal darbs, ka es varu sevī tā kā ielikt, ja šo Es autopilotu kustību, ko pirms tam es nevarēju Es izdarīt. varētu pacelt. Labi, Tas cēl, indietis. Dievs. Halo? Labdien, te kur jūs uztraucējat? Su. Man ir sūkums priekšums. Pēc cik ilgāk jūs būsiet? Varētu būt pēc kādam 15 minūtēm. Labi, paldies. Wow, cik vērtīgi, ka šis zvans tik pacelts. Tik ļoti labi. Kristofam būs darbiņš tagad montāžā pīkstināt ārā to vietu. Kāpēc viņa apīkst? Sorry, es cerēju, ka Šeit mums ir Kādreiz pateicis. Fuck! Kāds jūs durvju kodīgs bija? Ļoti interesants sarunas. Tas bija tieši tas podkāsts saturs, ko mēs gribam. Nu, Robert, ko tu piepisies? Nevarēju zināt. Es jau nevarēju zināt. Jā. Tu esi vienīgais cilvēks, kurš teica, klausos, mēs vinnēt, varēja zaudēt. Tos ir pazarts. Kas ir tieši uzvara? Kas tev zvanīja pirmdienas rītā? Nu, tur es nezinu, kaut kāds Ārsts. no policijas. Mums tikko atnāca jūsu prostats. Izmeklējuma rezultāti. Nav labi, jā. Nav labi. Rihards kungs, jums būs jāgriež nost, sēklinieki. Kāpēc? Nezinu, nesaistīti. It kā ar prostatas vēzi nav nekādas saistības tam. Bet vienkārši man ir tā kā jauns ķirurģiskie instrumenti nopirkt, es gribu izmēģināt.
Paldies par jūsu ieteikumu, bet es laikam esmu atradījuši vēl vienu doktoru viedokli, jo esmu dzirdējis, ka uz viņu Es varu nevar ieteikt. paļauties. Nu, Es varu ieteikt vienu dakteru. nu. Es tūlīt viņu pasaukšu pie klausulas. Sveiki! Tas ir. Es esmu cits doktors. Pagaidzi, Es iesaku jums. Trešais doktors vēl. Te ir 3 doktori pie klausulas. Kāda viedokļa, kāds ir jūsu jautājums? Es tikko redzēju bildes, redzēju X-ray skanu, un es teiktu, big ball syndrome. Jāgriež nost būs, diemžēl. Tā iedodiet Man arī patīk parādīt. diagnoze, man nepatīk risinājums. Ir progress, jebkurā gadījumā. Ir progress. Jā, diemžēl jums ir milzīgi sēklinieki un arī dīvainā 3 stūra formā. Būs jāgriež nost, jā. Jā, kāpēc jāgriež nost? Jo jūsu kolēģi ir jauni instrumenti, un viņus to grib Bāc, tie izmēģināt. instrumenti ir tik spīdīgi un smuki un asi. Gribas viņus izmēģināt kaut Klau. ko. Kāpēc neviens neļauj mums griezt nost viņam olas? Labi, es tiešām man vajag mans solis, jo es vēl gribu bērnus, un man šobrīd vēl nav, tāpēc man viņus tiešām vajag. Bet man Mēs ir varam ideja, kā Nu, mēs nu. varam izmēģināt jūsu instrumentus. Man ir čoms, kurš vēl nav apgriezīts. Kurš no šiem? Kristaps Bičkausks. Ja man ir čoms Roberts, tas apgriezījās, un viņam baigi patīk tā pieredze, jo viņš par to runāja kādās 5 podkāstu epizodēs. Un mums ir Jā, jauns man liekas, podcasts. es biju klausījies tādu podkāstu balstīts uz patiesiem notikumiem. Tad viņš joprojām notiek. Nē, viņš ir noslēdzies. Un tagad ir cits podkāsts, kur ir Kristaps. Un mums vajag saturu podkāstam, tāpēc būtu labi, ja mēs viņu apgriezītu, tad viņam būtu par ko runāt. Nu, labi, ko teiksiet, ārsts numur 2? Es teiktu, tā ir ļoti slikta ideja. Kāpēc? Jo es pazīstu šo individu, un viņa forskins, kā saka, exceptional, ja? Tas ir izcils, nu, tā kā tas būtu tā kā liels grēks to izdarīt. Tā kā. Sniegkungs, jūs neņemat vērā. Man šis ir vienkārši stažējies Anglijā, tāpēc viņš tikai izmanto visus šos anglicismus savā runā. Bet, nē, nu pagaidiet, doktor numur 2. Tas taču ir interešu konflikts. Jā, šobrīd 2-1. Ko tā pirmā doktorīte? Pirmā doktorīte piekrīt, ka ir jāgriež nostādiņi. Pirmkārt, estētiski tas ir smukāk. Labi, es pirms varu mēģināt viņu šodien sarunāt. Pīpī. Čau, Kristap. Čau. Man vajag, lai tu palīdzi man nofilmēt vienu video. Kādu video? Veselības centrā 4. Mums te ir viens video jānofilmē. Man vajag, lai tu paturi kameru uz mirklīti. Ja tu varētu atnākt uz 334. kabinetu nākamās stundas laikā, darēs jums? Jā, mēs Stundas laikā. Pielāgoties. Vispār man tā kā, tu zini, cik daudz darba tagad es vispār sakrāju ļoti daudz sakot pēdējā laikā. Kristap, tu šito nenožēlos. Tas ir, tev baigi labi te ies. No, Baigo naudu nopelnījis. kaut kā neticās, bet nu labi, davai. Labi, čau. Nu, Čau, Rihard. Čau! cik labi, ka mums ir šī jaunā panna. To arī gribējās iemēģināt. Nu tā. Un es tā esmu palicis vienīgais neapgreizinātais. Zini, Rihard, tas ir tavs zaudējums, ka tu esi neapgriezīgs. Neapgriezīgs, jā. Bet vispār, pagaid, kāda dzīve bez? Ārdas? Nu jā, jo viņš ir, vai ne? Es neesmu viņam sen prasījis, tagad jau kāds laiks atkal pagājis. Tagad vēl projām viss ir tikai bonusos. Jā, kādas ir atsauksmes no citiem personāžiem? Vai kaut kas mainījies? Pirms un pēc? Visi čikinieki. Viss ir super. Jā. Tas ir tavs viedoklis. Nu, man ir draudzenei personīgi patīk, jo Jā? viņi saka, ir smukāk. Jā. Un pārsvarā tas estētiskais vispārējais jau tur. Bet nav tā, ka viņai ir higiēniskāk arī. Agrāk tu biji vairāk. Agrāk es kliedzu skaļāk. Jā, tāda strēle bija. Tā, kas izdarīja visu darbību. Nu, varbūt, ja ir pavisam, varbūt es neieteiktu kungiem, ja ir pavisam maziņš, tad var vizuāli varbūt likties. Vēl jau mainās.
Un Nogriezt. sensations, jo Nu. tā kā, vai ne, tie vēl same, tā kā nav nekas mainījies, nav tā, kad, nezinu, tur ilgāk jāstrādā, tā kā, lai tikai... Es neesmu pamanījis nekādas Jā, atšķirības. Nē, Okay. Interesanti. Kā tā var būt? Kam tad viņš ir domāts tur priekšā? Kam tad viņš tas tiešām tā kā cilvēkiem ir tas, kas ir tā kā, kas? kas ir tas nevajadzīgais dziedzers? Ka tur ir Tu vairāk gribi sazvanīties? Man ir daži aktori, kas labprāt kaut ko nevajadzīgi izgriezīs. Žūtspūsls. Jā, žults pūsli varētu tev izgriezt. Kāpēc gan ne? Plaušas. Just for funsies. Plaušas. Man šķiet, ka plaušas. Nu, ir nevajag. divas. Jā, Nafik vienu var ņemt divas. ārā. Tāpat tu sēdi pie datora visu dienu. Bet, kurā ja Kam tev lietā divas ķermenī plaušas? kaina ir vai ne šī funkcija, ko viņš veic, un, piemēram, tas žūtspūsls arī laikam veic tomēr funkciju, vai ne? Kaut ko jau viņš veic. Bet katrā ziņā, ja tā āda nav vajadzīga teorijā, ja tev nekas nav mainījies un tikai uzlabojies, tad kāpēc viņi tur ir? Kāpēc tā evolūcija? Ja tu skraidi pa pliko mežā, Jā, ja labi. tu skraidi, tad tu vari aizķerties Viņš ir kā gudrs. zara. Un tad ir Jā, tāds, viņš ir gudrs. Labi, tad šis notiek. Es gribētu zarnas, piemēram, arī, jo viņas ir tik daudz iekšā. Viņas tur tādas labirintas taisa. Es domāju, kāpēc viņas nevar iet pa taisno vienkārši. Vienkārši 90% nogriežam un savienojam tās zarnas, ka viņas iet tā kā taisni līdz. Īsāks ceļš. Jā, īsāks ceļš. Jo Kāpēc tā Beigās jābūvē tā- šosei, kas vienkārši līkumu? tas apēstais banāns var kaut kur apmaldīties, un ne jau visiem ir. Jā, tāpēc Ne jau man visiem liekas, banāniem ir GPS. īsā zarniņa un gatavs. Tas varētu būt grūti, tā kā tu apēdi un tev uzreiz jāskrien. Tā kā tas varētu Nu, būt. nē, viņš tur sēž. Tur vajag kaut kādu Nē, nu, kuņģi viņš šlagabaumu. Kuņģi. vienkārši uzlikt. Jā, viņš tur pasēž un tad zarnā ielaiž tikai vēlāk. Un, Tu laidīsi iekšā? Jā, labi, es gribu maz uzspēlēt špricīt. mūsu jauno vienu no spēlēm, ko es esmu sagatavojis. Tā ir spēle, kas man kādreiz patika. Un es jums visiem viņu iemācīšu. Skatītāji arī var spēlēt. Zolīt. Roberts šobrīd sevī dur insulīnu. Kas notika, draudziņi? Vai tev cukurs saskrējās? Saskrēja augšā no tā, ka es jūs ieraudzīju šorīt. Vienkārši tāds stress uzreiz kortizols. Kāpēc tu esi stresā, Kristap? Es nezinu, ir visādi faktori. Gan jau visādi daudz darbs, tas ir viens. Nav vispār atpūta bijusi pēdējā laikā. Tāda īsti aizbraukt pie dabas, vienkārši pasēdēt 2 dienas ar savām domām, slēgt domā par kaut kādiem vidikiem. Un šodien ir jāfilmē, un tā ideja nav līdz galam. Nezinu, netic līdz galam tā ideja, un tad ir tāds viss kopā, tāds liels stress ķermenim. Bet būs jau labi. Vienkārši jāsāk darīt, jāsāk kustēties un aizies tā lieta. Jā, tādā stresā tas jau neesmu redzējis. Kas tā pa ideja, kas tev nepatīk? Mēs zinām. Zem man, jau vilcieni grib pamest cilvēks. Nē, nekas tāds. Nu, jau teicu, ka klients klausīs. Kas pa spēli? Kas pa spēli, Rihard? Tātad spēle pavisam vienkārši. Viens no jums izvilks kārti no kāršu kavas, un tad kārts ir no 2 līdz 2. Tā teikt, vienā kavā, kas ir pieņemsim ārcens, jā, mums ir 13 kārtas no 2 līdz pat 2. Un tātad viens no jums izvilks šo kārti, pieliks sev pie pieres, un viņš nezinās, kas viņam pa kārti, kas pa vērtību viņam ir pielikts pie pieres. Otrs cilvēks, kurš nebūs izņēmis kārti, es pateikšu kaut kādu kategoriju, nu pieņemsim mašīnas, jā. Un tad viņam būs jāpasaka tam cilvēkam mašīna tik kruta vai sūdīga tajā kategorijā, lai tas otrs, novērtējot to lietu, uzmin, kāda kārts viņam ir pielikt pie sejas. Cik viņi labi vai slikti. Jā, piemēram, ja tur būtu, nezinu, divnieks kā piemērs, jā. Tu Žiguls. nezini, ka tev ir divnieks, jā, vai Roberts nezina, ka viņam ir divnieks pielikts, un tad tu viņam saki, jā, sarūsējis žiguls, jā. Un tad viņš tur min. Bet varbūt viņam baigi patīk žiguls, un viņš ieliks Nu, piecas. jā, Tā kā tu nekad nevar zināt, vienmēr bišķiņ jāpielāgojas tam cilvēkam, kurš min. Bet labi, sāksim ar Kristapu. Tu liec pie pieres, jo es domāju, ka Roberts labāk saprot šo spēli. Man pieliks. Un viņš to var labi piemērt. Pieliec sev pie pieres. Vai man būs Es jāizdomā? neskatos, kas viņā ir, ne? Nu, jā, bet mums jāredz skatītājiem. Jā, ok, mums. Kamerā arī īsti.
Jā, neskaties kamerās, lūdzu. Aha. Ok, tātad Kristapam pie pieres ir kārts. Iztēloties arī skatītāji, ka jums ir, vai klausītāji. Jums ir pie pieras kārtas. Skatītāji jau nemaz nevar spēlēt, jo viņi redz to kārtu. Bet klausītājiem arī Klausītāji iztēloties, ka jums ir pie pieras kārtas šobrīd. Kategorija ir īziņa, ko rakstīt priekšniekam, lai neierastos darbā. Nu kas tev? Kurjers? Kurjers, Nu, jā. 15 minūtes pagāja. 15 minūtes pagāja, jā, man jāiet pakaļ. Labi, Tas vispār iedod viņam Kas ātri tagad kaut ko tur vai jums abiem jādara? Kategorija ir, tā teikt, īziņa, ko sūtīt priekšniekam, lai neierastos tajā dienā darbā. Bez paskaidrojumiem. Tu uzraksti šo īziņu. Un cik viņi ir īziņas, labs attaisnojums vai slikts attaisnojums? Īziņa, ko tu sūti savam priekšniekam, jo tu neieradīsies šodien darbā. Es runāju ķīniski, ko tu nesaproti. Tu vienkārši domā ideju. Esmu ļoti miegains. Okay. Tātad iztēlojies, tev ir kādreiz bijis darbs? Tas, ka tu te nebūsi. Jā. Nu, pēc tam labi stāstīšu. Es zinu, ar Kristapu palikt divi, tā ir ļoti baisa pieredze, bet pamēģini, viss būs kārtībā. Es pazūdu. Labi. Es izgriezīšu. Nāsim par agresiju. Man ir, es gribu pateikt, mans jostas vietā ir striķis. Jā, es izmantoju striķi. Un viņš citreiz sapiņķerēs. Diezgan bieži sapiņķerējās. Un retu reizi es gribu atpiņķerēt šo striķi, un es tur ķimerējos, tur minūtu, viņš tā kā nenāk vaļā. Un tad ir tas mirklis, kad vienkārši man ir tāds dusmas iekšā, ka tu tur esi pisies, un nenāk vaļā. Un ka tu vienkārši ar agresiju sāc viņu plēst, jā. Un vakar bija viena no maģiskajām reizēm, kad tu ar agresiju es atrisināju to problēmu. Viņš kaut kā atnāca vaļā. Viņš maģiskā veidā. Parasti ir es viņu sataisu tā, ka ir tik slikti, ka pēc tam vienkārši ar zobiem, ar muti tā kā jāvelk tās bikses kaut kā nost, un tā kā tu nevar attaisīt. Bet vakar bija tāda viena maģiskais mirklis, ka tu novelc, jo viņš ir tik saspringts, ka tu pilnīgi tā kā jāmēģina dabūt vaļā tas mēsls jā. Un vakar bija viena no tām maģiskajām reizēm, kad es ar to kad es ar to agresiju plēsu, un viņš atnāca vaļā. Un tad es sāku domāt, dažkārt var atrisināt lietas arī ar agresiju, ar dusmām. Vai tev ir kādreiz bijis kaut kas tāds, ka tu ar agresiju un dusmām pieeja kaut kam, un viņš maģiskā veidā atrisinās? Un biks sataisās vaļā. Tie ir agresija. Dārgie klausītāji, iztēlojieties, ka jums šobrīd ir striķis jostas vietā, un tad viņš attaisās ar agresiju. Kas tev šodien interesantais tāds seksuāli charged? Es gribētu tev jautāt, kāpēc tev striķis jostas vietā vai daci jau pārāk bieži dabūja, un tu mēģini laboties? Un tāpēc, ja tev nav jostas, tev nav tas triggers, ka tagad ir īstais brīdis. Ko dabūji? Pamuti? Nē, tas slikts joks pēdējais atvainojos. Nē, es nekad neesmu sits nevienu sievieti. Tiešām es tā kā es mīlu sievietes. Nu, ar jūs jau parasti ne pa muti. Pa muguru, pa dibeni tādas lietas aptuveni. Man ir striķis, jo vienkārši bērnībā mēs... Mēģināju pakārties uz jostas pārāk bieži, tā man teica, nomainīju striķi. Tā šitais jau plīst visu laiku nost, kad mēģināju rokt arī pakārties. Bet tās tāds ļoti tādas intīmas manas pagātnes lietas. Paldies, you're back! Man beistī, kad tev piezvan kurjers pasakīs, viņš nekur nav lejā bļāviens, un tu nepaņem līdzi telefonu, un tu vienkārši beigās pist. Viņš zvanīja. Tā arī nebija lejā? Nebija nekas lejā. Uz tā viņam piezvanīt, jūs atstāju šeit telefonu, un tagad es reāli uzvilkt. Agresija, jā? Bļāv viņam virsū, viņš jau var ieradīsies. Jā, kur tieši piebraucāt? Bļāv viņam. Bet pie tavas mājas piebraucu. Es biju lejā, tur neviena nebija. Es biju lejā tavu. Jā. Labi. Noej man lejā tavu. Viss viņš aizbrauc prom. O? Kas? Re? Wow. Re, tā ir tā. Tu esi kurjers, bļaļ! O. Saka, tu esi lejā! Tas ir prēķi iznāk cilvēks, tu pieņem klāt, tev sēdi savā mašīnā. Kas man jāuzmir, kurš valksāgiens tu sēdi? Civilie sēž, un tev vajag lielu diedžā busu vai kaut ko. Jā, redzi? Man agresija un... Viņam vajadzētu to striķi. Vienotā mašīnā! Kas man jāmin? Tas ir man darbs, viņa jādara, es nezinu.
Vēlreiz tā būs jāpīkst. Kurš numurs? Mūsu darba koncerts! Bet redzēji, tas ir. 4-2-9 domofona. Dažkārt vajag izlādēt šo agresiju dažādos veidos, vai tas ir ar jostu, vai izblēvēt kaut kā, un tev paliek labāk. Tā vienkārši ir. Nevar turēt visu laiku iekšā, nevar sākt smaidīt, un vienkārši, vai ne tā? Es piekrītu daļēji. Daļēji, jā. Jā, tādā ziņā, ka man ir milzīgs dusmu rezervārs iekšā. I know that. Viņš pārsvarā izlaužas kā pasīvi agresīvi komentāri. Jā. Nu, laikam, forši ir atrast vietu, kur izlādēt viņus. Tā īstās mirklis kaut kāds. Kāda tu viņus izlādē tajā tavā striķījos? Nē, tas jau, protams, nē. Es domāju, man vislabākais visdrīzāk ir kaut kāds sports, kurā ir varbūt tu tur vari sacensties kaut ko bišķi kādreiz tur, zini, tādā pagrūstīties. Ne dusmīgi, bet, zini, tādā kontaktsportā. Vismaz man tā ir. Ja? Tu jau gāja, Rihards, uz jiu-jitsu kādu laiku? Jiu-jitsu, jā, man nepatīk tas, ka man visu laiku... Es neteiktu tā, vienkārši ir tā, ka tā, ka tu zaudi tajā brīdī, kad tev sāk čaukot, tu tā kā loģiski tev tā kā ir, tu notapot, uzsit 2 reizes vai 3 reizes uzsit un tev tā kā palaiž vaļā. Bet man ir tas iekšā, tas gēns, ka es nevaru padoties. Man ir jācīnās uz pēdējiem. Un tad vienmēr, kad man čauko, es biju jau uz to mirkli, kad palielam visi jau zvaigznīs gracīm notiek. Un man katru reizi pēc tā jiu-jitsu man nenormāli sāpēja rīkle, jo kāds man bija iečaukojis un es biju līdz pēdējiem turējies. Un loģiski, es būtu ātri uztapojis, viss mēs beidzam sākumā, man nekas nesāp. Bet man ir tas kaut kāds tas, ka es nedrīkst padoties. Es domāju, es vēl līdz pēdējiem kaut kā tikšu ārā no turienes, un parasti jau tu netiec, jo tu esi tur tā saslēgts. Un tad vienmēr tā rīkla sāp un tu ēd. Un katru dienu tāda sajūta, katru nedēļu, ka tu esi tā kā slims ar tā kā angīnu, ka tev tā sāp tas kakls, ka tu un tad vienkārši vienā brīdī pēc 1 mēnešiem bija tāds Rihards aizbrauc prom, man bija tāds vienam pašam tur jāiet, un es domāju, man tā sāp slēgt tas kakls visu laiku, man bija tāds laists. Man pēc jiu-jitsu nodarbībām vienmēr šausmīgi sāp rīklis. Kakls, tiešām nevar saprast, kas tur ir. Jā, bet es domāju, ka tev varētu patikt. Nē. Jā, es domāju, ka tev varētu patikt. Ja tev vajag kaut kur arī atrast to veidu, kur izlādēt savus tās rezervārs. Jā, man vajag pierģistrēties X-ā, Twitterī. Vajag pierģistrēties, sākt vienkārši. Tā ir izcili. Tomēr tas ir populārākais veids, man liekas, kā to visu var darīt. Tūlīt mēs saņemsim atkal kārtējo dusmu bagāžu, kur Rihards jau nāk. Viņš arī nav visu sen jiu-jitsu. Viņš novirzījās. Viņš aizgāja pēc virtuves instrumentiem. Iespējams, mēs visi tiksim domestic violence, jā. Nu jā. Jo ir bijis, taču viņš mēdz sviest lietas pret sienu. Katliņš vienreiz tika izšķēdīts, jā. Ar dūri sienā tiek sists. Ožim. Tā kā es pirmajā reizē nogāju lejā, viņš tur stāvēja pie savu busiņu. Un izsījās, ka ja kāds kurjers, viņš varētu būt vienīgais kurjers. Bet viņš uz mani skatījās, un es izsījos ļoti izmisis. Viņam nebija tāds, ka viņam jānāk pie manis. Jo viņš stāv pie busiņa, kaut Volkswagen vecs, novecojis busiņš, un uz viņu bija rakstīts A1, kaut kāds kvl.lv. Es nezinu, izrādzies kaut kāds īpašs, un uz sānu viņam bija rakstīts īpašais kurjers. Īpašais, kur ir? Īpašais. Tu esi ļoti īpašs puisīts, man tas īpašs kuniens. Un jā, beigās viņu jau redzēja pirmajā reizē. Tā piekusējot augšā akmens dievs 2 reizes. Tas ir pilnībā izniekots man dzīve. Bet... Ko tu pasūtīji? Šito laiks nedabūšu apakaļ. Es nepasūtīju, man atsūtīja priekš darba. Coca-Cola. Coca-Cola sadarbība būs? Jā, būs. Saistībā ar futbolu un Coca-Cola. Un vispār rīmēs, ja futbolu, Coca-Cola. Jā, tas piekus. Ak, Dievs, nu labi. Jūs tik tālu tikāt. Mēs sākam tagad? Jā. Mēs runājām par vardarbību, agresiju un sāpēm. Bet laiks spēlēja. Tā tad
Nu, Rovčik, kāda īziņa? Kas ir rakstīts īziņā? Atgādinu, ko mēs darām vēlreiz. Lūdzu, es pilnībā aizmirsu. Tu pilnībā labi skaitītāji Jā. klausās 3. vai 4. reizi pēc kārtas. Kristaps izgriezīs visu. Kristaps izgriezīs. Tātad Kristaps izvēl kārtu, pieliek pie galvas. Tas ir no kāršu kāps no 2 līdz 2. Mēs izvēlamies kategoriju. To mēs pasakām viņiem abiem, ka šajā gadījumā kategorija īziņas, ko sūta priekšniekam dienā, kad tev jāierodas darbā, bet viņam raksti, ka tu nenāksi. Un šis ir iemesls, kāpēc. Tātad šī īziņa. Oh, my God, es atkal pilnībā neklausījos. Tā, īziņa. Tu vari varbūt pats uzdot viņam šo jautājumu pirmajā reizē. Augļi, bļa, jau. Ambālim iedosim augus kaut ko vieglāku. Vai viņi Nodāja. pārāk... Fucking disti! Pirmā bija laba tēma! Okay. Latvija! Latvija! Klausies, skaties man acīs! Tātad, tev ir bijis darbs kādreiz? Nē. Tu visu savu dzīvi esi šitās slaists. Jā, plus mīnus. Jā. Nē, man bija vienu reizi, es biju tā kā pilns, nu tādā, es biju puslodzes algotā tādā darbā ik mēneši. Tev atlaida. Nu, es pats aizgāju noguru no tā visa. Vai tu kādreiz neieradies darbā dienā, kad tev bija jāierodas darbā? Daudz, jā. Nē, jā. Okay. Un tu pabrīdināji kādu? Vai tu vienkārši neieradies? Nevienu nebrīdinādams. Nu, ja bija jābrīdina, tad es pabrīdināju. Ok, redzi, ir tieši tāda pati situācija, Robert. Tev ir jābrīdina. Tu sūti īziņu, un šajā īziņā ir rakstīts. Sūti īziņu SP 173, lai balsot par Nancy Supernova. SPF? SPF 3000, kad viņš man pieskarās ar savu striķi. Tā, nu. Nu, labi, kas ir rakstīts īziņā? Kā man sūta to īziņu? Savai mammai sūti to viņu. Kam sūti? Kā man sūtīja? Tev vēl ir Darbā. Jo es neesmu... Mana krūze joprojām ir pilna līdz pusē ar verdošu kafiju. Okay. Vai tu gribi vēlreiz man uzdot stulbi jautājumu? Padomā par to 2 reizes. Es jūtos kā Tarantino filmā. Jā? Ko tu man glaudi muguru? Domā, man vajag nomierināties, viņam vajag kaut kur piestartēt. Paglaudi man muguru. Tev kā šito vajag bišķiņu vairāk. Labi, man vajag attaisnojumu uz darbu sūtīt īziņā. Tieši tā. Tātad, es pasaku attaisnojumu, tad viņš novērtē uz cik no 10? No 2 līdz 2. No 2 līdz 2, cik labs šis attaisnojums ir, cik vēl. Tieši tā, 2 ļoti labs, 2 ļoti slikts. Ok! Un tev vajag pateikt kaut ko tādu, lai viņš pasaka to kārtu, kas viņam ir pie pieres. Jā, es tēmēju uz to. Tieši tā, brāl. Man šausmīgi slikti gulēja, vienkārši gulēja tik slikti. Es esmu galīgi, ir agrs rīts un es neesmu gatavs. Kāpēc ir gulējis slikti? Vienkārši modos. Paukoji, bļēc! Saka, ko tu rakstīji īziņā, man vienalga, ka mēs gulējam slikti. Tāpat arī visiem klausītājiem. Pagaid, tas bija attaisnājums varbūt tās. Tas ir slikts attaisnājums. Es esmu trīnieks. Labi, šis bija labs izmēģinājums rauns vispār, jā. 60 simbolos tev ir jāizsūta īziņa. 160. Sāksim ar... tā, parādi vēlreiz to. Tā, labi, sāksim ar... Čau. Es ļoti atvainojos. Ir slimība. Nevarēšu izsaukuma zīmi. Es ļoti ar cieņu. Ar cieņu tas ir labi. Roberts Silavs, jūsu darbinieks. Nu tā. Tādu īziņu tu saņem, tu esi priekšnieks. Kā tu vērtē no 2 līdz 2? Cik labs attaisnojums šis ir? 5. 5. Un skaties, kas tev ir pie pieres? Ejā! Tuvu, ļoti tuvu. Jā, šajā spēlē tas ir punkts. Ja tu trāpi precīzi, tie ir 2 punkti. Nu, ja tu trāpi, jā. Ja tu būtu teicis 6, tad viņš dabūtu 2 punktus. Bet šajā ar vienu kārtas nobīdi, tad ir 1 punkts. Tā kā Robert ļoti labs darbiņš padarīts. Paldies, redzēt, nevajadzēja varbūt man kliegt virsū. Jā. Domāju, tikai tāpēc, ka esmu pilnībā aizmetis, man ir grūti koncentrēties uz vārdiem, ko cits cilvēks saka. Un man smadzenes. Es principā jūtos tā, kā tu vienmēr bez savam ADHD zālēm. Ko tu gribi, lai kā tev pamodina uķi puķi?
Uķi. Es varu atvērt arī ieliec spainu ar ūdeni tavā sejā, jo man nav sagas, ko tev atņemt. Tu varētu tādu puķi, varbūt tādu ierakstīt tagad rīta signālu, modinātāju signālu. Es uzlikšu kaut kādu mūziku. Pagaid, šo varbūt? Puķi. Nē, pārāk. Tāds grūvi. Nē, pārāk grūvi. Labi. Man vajag tādu mierīgo. Okay. Rihard, fuj. Robertīn, tu pamazām mirsti, un tev ir laiks celties. Jo, ja tu aizmigsi vēlreiz līdz galam, tu vairs nekad nepamodīsies. Tu esi kā Everesta galotnē, kad cilvēks pamazām sasalst, un brīdī, kad viņš zaudēs pavisam samaņu, filmās parasti viņš nomirst, bet kamēr tu esi nomodā, tu vari dzīvot. Šis izklausās pēc tāda krustāls kaut kāds. Roberta, jā. tev vajag. Man to likās kaut kas sērīgs ļoti. Jā. Tu vari pamēģināt, Kristap. Bet tas nevar Es izdevās. nezinu, no šīs Riharda ieteikumu viņš padarīja ļoti vilinošu to piedāvājumu turpināt gulēt. Jā, kaut kā. Šis man vispār tas, es varēju mūžīgām iedziņām pagulēt tālāk. Es sajūtu, ka tu nepamodīsies, bet man bija tāds, es jau iesāku, man vienkārši jāturpina. Roberts, tev ir jāatcerās. Ja tu nepiecelsies tagad, Dons Karlioni atnāks pie mums un nogalinās visu mūsu ģimeni. Saproti, tev ir jāceļās tagad un uzreiz. Tev ir jādodas un jāizstāv mūsu ģimenes liktenis. Mūsu ģimenes gods. Robert, lūdzu celies. Viņam ir taisnība. Roberto ir klāt. Roberto Meloni. Šis bija labi. Šis man pamodināja. Es aiziešu atvērt logu. Es tikko pamodos, ir laiks atvērt logu. Te ir pārāk maz gaisa. Tā. Kristap, kur tu aizgāji? Kas man ir šodien? Tā, labi, Robert, tava kārta. Tava kārta izvēl kārti. Tā, to ziņu neskaties, es atgādināšu, tas tāds piemīdis. Es redzēju tā. Tā tad šī ir kārts, ko Robčiks ir izvilcis. Kategorija varētu būt... Tu esi ar meiteni pēc randiņa pie viņas Hruščovkas paģīšu durvīm. Tu gribi tikt tur augšā. Tas ir man jāsaka, ja? Viens. Es klausījos, es visu saprotu. Tas nav joks. Es gribu jums sakot, uzšaudām viņam. Es gribu, lai mēs vienkārši ierakstam. Jo... Tu vari vēl par to uzšaušanu? Negribu, es varu uzšaušanu. Bet neiet kopā. Rihards. Labi, Kristap, uztais. Rihards. Tev vajag šaut. Daudz. Es nevaru. Tā tad... Fiksters iešana. Tev ļoti labi sanāk. Man patīk. Labi, kategorija kompliments sievietei. Ja? Meitenei, tu esi randiņā, tu viņai pasaki komplimentu. Kristap, kāds ir kompliments? Lai es tiktu augšā pie viņas Nē, Hruščovkā. viens es jau teicu, mēs citu lietu darām. Man patīk Sapratu, man esi blakus tur uzšaut. Piedod. Tāpēc, ka tu esi atpalicis pirmajā reizē, tu zaudēji Mēs esam iespēju. trenējušies, mēs tieši runājam par to, ka mēs trenējuši jiu-jitsu. Šitā tā mēs darījām. Vai, vienkārši kompliments. Nedēļas kautiņš. Runājot par nedēļas kauteņu, jūs tādas lietas neinteresē, bet man šķiet, ka ļoti interesanti. Tikko aizvadītajā vakarā Amerikā notika UFC 250. 250 čaļi kāvās. Wow, vienā ringā, milzīgā ringā, Mr. Beasts uztaisīja UFC 2050. Un šim UFC eventam, kur necīnījās 250 cilvēki, tas ir vienkārši numurs, jo viņiem iet secīgi tas viss. Kā jums šķiet, kādā lokācijā notika šī cīņa?
Viņiem mainījās lokācija. Parasti tas ir kurā Madison Square vai kādā lielā arēnā. Šajā gadījumā tas notika kādā īpašā vietā. Kaut kur lielā visdrīzāk. Summersoundā. Kaut kādā vietā. Ja kaut kur 250 čaliem jākāvis, tad tas ir samīts. Īpaši, jā. Īpašs notikums viņiem, un viņi jau to reklamē kādu laiku. Un pa īstam tas Burbuļu vannā viņi kāvās. Kolizei. Nē, tur, kur kāvās tie, tur gladiatori. Romā. Jā. Ziniet ko? Nē. Amerikā mums jāmin. Amerikā. ASV. ASV tas notika. Varbūt bija Baltais nams. Nē, es kaut ko dzirdēju tādu. Baltajā namā. Tiešām tā bija Baltajā namā. Amerikā. Baltajā namā tikko cilvēki kāvās tieši viņu tajā pagalbā un mēģināja viens otram. Kā jau parasti. Bet tur bija daudz aicināti iekšā cilvēki, tā skatītāji. Tas viss bija tā kā events, vai tas bija? To visu var noskatīties droši, bet pagalmā ir tātad viss rings, tu var iztēloties kā jau kas ir nepieciešams. Ģērbtuvis ir vienkārši kaut kur iekšā, gan jau Baltajā mājā, viņiem tur preses namā, es nezinu, tur trīs ķērbjās sito maisu pirms kāpjas ringā. Nevar saprast, vai tas ir forši, vai tas ir kaut kas, kas parāda, ka ir kaut kas nav baigi pareizi visā pasaulē. Vai tas ir forši? Es nevaru saprast, jo tā kā no vienas puses jau sports ir sports, no vienas puses tas ir sports un daudz skatās, un tas ir tā kā forši izklaide, vai ne? Bet Baltais nams ir kā tajā pašā laikā ir tāds, liekas, pēc loģikas tādai tā kā vienai no tādām nozīmīgākajām, tādām politiskajām, tā kā es nezinu, tas kaut kas tāds, Kā tev liekas, ko mēs varētu prezidenta pilī uzrīkot? Tā kā kas būtu sporta badmintona turnīrs? Lucky Punch kaut kāds. Lucky Punch events, jā. Sporta pilī. Zutis pret Counter-Strike. Es spēlēju arī Counter, paliek dusmīgi, sāk daudzīt datoru. Es redzēju TikTok, kur viņš stāsta, kā viņš spēlē Counter-Strike. Zutis, jā? Kompī, jā. Tas bija forši. Es nezinu, vai viņš piedurās vai nē, bet izskatījās, ka tur izskatījās, ka viņam tādi aiztaisīti, izskatījās, ka viņš ir tāds 16-gadīgs puika Hruščovkā savā istabā, mammas dzīvoklī, kur viņš spēlē to CS visu dienu. Ar saviem družiņiem. Viņam bērns arī jau forši. Es domāju, zinu, kas būtu smieklīgi, nevis smieklīgi, bet rītīgi forši. Es iedomājos tajā mūsu prezidenta pilī Bača skaitīt tos bekainos dzējoļus. Zināt, bekainie, jā? Nē. Es zinu, bekainos. Es nezinu šo vārdu, bekainās. Nedēļas ziņas. Jaunākais Latvijā un pasaulē. Spilgtākie personāži un notikumi. Šodien ar Kristapu Biču. Kas jūs bekainā? Jūs gribat zināt, kas ir... Kas ir bekainie dzējoļi, ko Mareks Bača skaitā? Par mēžu sēnēm, par gailenēm, bekainēm. Vienkārši beka ir viena no skaistākajām latviešu sēnēm, vai ne? Tādām dišciltīgajām. Un tad viņš parasti skaita ļoti skaisti dzējoļus par mēžu, par mieru, par to, ka jāiet mežā atpūsties un tā. Un kur viņš to dara azartspēļu tajos streamos? Jā. Un vēl par bekainām transistīts sauc. Nedēļas ziņa ar Kristapu Bičkauski. Piedodies, atvainojos, šis viss ir ļoti slikti, man liekas. Man liekas, Rīgas pils dārzā varētu uzrīkot. Bet varētu kaut ko uzrīkot. Tur pludmales volejbola varētu savas 4 stundas smilti un lai Samoilovu tur ar to... Kā sauc to otru dāmu, kas mums tur... Volejbols? Jā, pludmales volejbola. Graudiņa ar Samoilovu. Pārāk maz kustības. Es saku speedway vajag. Speedway? Prezidenta pilī? Jā. Ap prezidenta pils speedways. Tur forši izsēs, ka viņi visu laiku drifto. Un cilvēkiem patīk. Kreipāns komentē. Bet esot vienā speedwayā arī. Tajā pašā laikā. Uzliec vēlreiz to džingliņu. Nedēļas ziņa! Nē. Nav nedēļas ziņa! Robert, un pa miljonus jautājumiem. Ja tu... 1 eiro!
Neko aizmirst. Bija izdomāts, viss kaut kas foršs, bet vienkārši pārteicos. Es neredzēju. Nē, es tiešām neredzēju. Es neskatīšos. Kristaps pacels viņam. Neskatīšos. Es pagriezos prom. Ok, tātad randiņš ar meiteni. Nav nekāds randiņš, vienkārši. Kur? Kāpēc ne? Randiņš ar meiteni labi, un randiņš, komplimentu saka. Otrādi. Kristaps saka, Kristaps saka komplimentu meitenei randiņā, un man ir jānosaka. Vienkārši randiņā. Jā, randiņš kompliments, jā. Lūdzu. Cik tas Cik ir? labs ir šis kompliments? Tāks, labi, nu, Ilze, man liekas, ka tev ļoti skaistas acis, un es varētu viņās ļoti ilgi tā kā skatīties. Divi. Pagaid, nē, sanās beidzis, Bija tas ir tā. ilgs komentārs. Protams, tu arī nebeigsi šovakar. Nē. Tev nav nekāds iespējas, ka šovakar beigsi, jā? Ej, vai prom no šī randiņa? Nē, nu pagaid, Viss noslēdzies. Jā, nē, sorry. Viņi jau... Nē, Kristap, viss viņi Nu, bet izgāja ārā. viņš pārpliedz mani. Jūs bišķiņ traucējat pārējos cilvēkus, kas šeit mūsu restorānā. Jūs palāč apsēsties. Nē, lūdzu. Kristap, nolieciet dakšiņu. Es mīlu tavu ķermeni. Viņi jau iekāpa taksī un aizbrauc. Jums ir... Tu neesi sen dabūjis, ja? Visies ļoti izmisis. Es teikšu tā, Klau, neuztur to. Kā tev kritika? Man šķiet, ka varbūt tas, kas nesagāja šajā randiņā, tu pārāk ilgi mīcinājies, un sievietēm patīk tādi pašpārliecināti vīrieši, kas zina, ko viņi grib teikt un kā tas jāpasaka. Ja? Tu tur mīcinājies. Tu jau man Atēc teici. tev parādīšu kaut ko. Viņš pavēl. Šis ir tas, kas notiek vēlāk, jūs paši varat iztēloties. Pagaid, nu. Nu, kāds bija Nē, nu. 8. Dievs. 8? Viņš centās 8. Šis bija 8. Tāpēc, ka viņš gāja kaut kur, tas jau nebija tāds viens uzreiz Nu jā, sitiens. Viņam būtu tāds build-ups tāds bijis tur. Viņš sākās tagad. Man patīk tavas acis. Viņas ir tā kā zilas, tā kā ūdens. Randiņā vairākas gadus. Tā kā citas krāsas. Labi, es tagad paņemšu arī pie pierītes, lai Es mēs varu izējām pirms tam? pilnu apli. Pirms tu saki vienkārši. Es tīri tā runājot. Nu. Es gribētu, lai jūs pieskatāt manus tā kā lietojumus, jo es noklausījos pirmo sēriju, kas ir iznākusi, otro sēriju tehniski, kas ir iznākusi šim, un es ļoti daudz piefiksēju, ka es saku tā kā tāds zemes. Jā, pirms kādiem 6 gadiem es arī tā darīju. Un tad es iemācījos runāt. Tu esi daudz tālāk jau Esmu šajā ticis ceļā. tālāk. Jā, bet esmu vecāks par tevi, tā kā tas Okay, ir likums. jā. Par miljonus jautājumiem es Jā. tev gribu uzdot 1 eiro. Lūdzu. Tā, kur man tas ir? Kur tas ir? Laiks nākamajam raundam, kur šoreiz mums būs jāizdomā kaut kas, un Rihards, lai var pielikt to tur. Jā, svarīgi izvēlēties. Situāciju vai tematu vai Jā. kategoriju. Kategoriju izdomās Kristaps. Un Robčiks teiks, jā. Tas grūts. Labi. Tā ir bildīte. Nevar vispār redzēt. Nu, pielic pie pieres. Jā, es neskatīšos kamerā. Es vienkārši nevaru jau redzēt. Jā, parādā. Es nevaru izdomāt. Tev ļoti labi sanāks, Davai. Kristap. Kristap, jā, bet galvenais, pirms tu izdomā kaut ko, Labi. kategorijai jābūt labai un interesantai. Jā, tikai labi. rauns, vai ka šit Labi, izvēlējies tak, stulbu kategoriju, tu bet sāki, stulbu jā, spēle. taks. Bet Kristap izvēlējies labu kategoriju. Rihardam ir Rihards, tā ir Riharda atved vēstule. Rihards ir mīris, un tā ir viņa atved vēstule. Ui. Un ko? Viņš atvedās ko un ko. Un kas? Vēstuli baigi garš, jē. Es nezinu. Nu, šķiet, ka tu labi, sapnis šito. Vesela vēstule. Vēstuli, jā, tas ir garš, tā kā nezinu. Nu, tas plēns, Kristap, tev fucking Kāpēc iedo vienu Es uzdevumu. neesmu labs Vienu šitajā, uzdevumu tev iedod. Man liekas, ka ir labi. Viņš jau vai nu tu pasaki, čau, peace out, vai nu tas ir Jā. divnieks, un vai nu tad ir tāds garāks. Nu, jā. Un tad ir tāds garāks, tur zini, mēs esam Jā, novērtējuši bet šo tas visu nav laiku, kas man ir bijis uz zemes, un es paldies jums, draugi, paldies ģimenē, zini. Bet, Es nu, varu labi, kaut ko pateikt? nu, Jā. augļi devai.
Puiši, man šķiet, mēs visi sapisāmies. Jo iztēlojaties, ka šo klausās tikai audio. Tas cilvēks pat nezina, kas ir pa ciparu uz kārtas. Nē, Un viņš vienkārši klausās, vai viņam kāda jēga vispār. Sen jau ir izslēgts viss. tu dumido. Mums vajag tā, lai arī audio var saprast. Tā. Iedomā citu džinglus tev atbildēšu, tu briesmoņi. Tātad, kāpēc arī Roberts ir atpalicis? Kāpēc? Tātad, Robertiņ, iztēlojies, ka tu brauc traktorā uz sienu ķīpas. Mēs skatāmies ar 7 km/h un apkārt spīd saule. Mums vajā 2 boļus un pa priekšu traucās ērzels. Un mēs klausāmies pa mūsu traktoriņa rāčiņu šo podcastu, kur spēlē puiši spēli un tiek izvilkta kārtas. Un mēs to kārti nezinām. Mums nav ne jausmas. Tieši tāpat kā tas, kurš izvilka kārti. Tieši tāpēc mums ir tikpat interesanti, kā tam cilvēkam, kurš ir izvilcis kārti, jo mēs pie sevis arī domājam, kā es to vērtētu. Es ceru, ka šis tev paskaidroja, kāpēc arī tu esi īblis. Tad viņiem ir cita perspektīva nekā skatītājiem. Viņiem tāds, kā es to vērtēju. Tāpēc viņiem arī tas strādā. Ja jūs gribat Un es izbaudīt šito šo visu jau spēli, pārbaudīju. Nākotnē es nekad nebūtu atnesis kaut ko, kas nestrādā. Viss, kam es pieskaros, strādā. Kristoflais. Aiziet, dance, boy. Labi, es atvainojos. Jā, nu, principā, tad, ja jūs gribat izbaudīt šo spēli dažādos veidos, tad klausieties vai skatieties. Jā, katru reizi cilvēku pamēģiniet. Tālāk. Tad mēs pabeigsim to manu kategoriju. Šai spēlē bija jābeidzas 3 minūtes. Mēs viņu darām pusstundu jau. Nu, vismaz aizpildam ēteru. Šis termins. Tad ziniet, ka tu izlieko mūsu visu laiku. Aizpildi ēteru. Aizpildi savu gultu. Davai, aizpildi savu draugu, es gribēju teikt. Davai. Ar otru Ar to- piegāju. Es tā sātīgs, tas vairs nav iespējams. Jā, es tieši tas ir. Aiziet. Kategorija. Aiziet kategorijā. Iedod viņam tu kategoriju, ja tev ir tāds padomā. Nu, bet viņam bija šis laiks domāt. Es mēģinu, reāli, es laiku mēģināju klausīties, bet domāt, es nemāku. Labi, es pateikšu kategoriju. Okay. Kategorija ir... Labi, ceļojums. Ceļojuma galamērķis. Jā, ceļojuma galamērķis. Transporta līdzeklis. Jā, ceļojuma galamērķis. Tā kā arī var ieskicēt, varbūt tās tieši. Būs labi, paldies tev. Paldies tev, tu izdarīji, kas tev jāizdara. Tā, parādi vēlreiz, kāds tev tur tas cipriņš ir, jā? Parādi arī lūdzu. skatītājiem. Tā, jā. Viņš jau zina, jau Viņš aizmirsis. priekšā pateica, varbūt, ja tas cipriņš tev norauž galvu. Nē, nu, es par visiem saku cipriņš, jā? Nu, labi. Jo es tikai domāju par šo. Es par nesaprotu, kāpēc mēģini vajag izglābties, no jā. 2 līdz 2. Kāpēc nevar vienkārši tikai cipriņos palikt? Tāpēc, ka tad ir mazāk variantu, un tad tā spēle daudz vieglāk. Saprot, kaut kā tā. Nav vispār Jā. nekādas nozīmes tam visam. Ok, labi, Ir ceļojums. Vairāk opcijas cipariem. Ceļojums uz... es teikšu, ceļojums uz Londonu Jā, ok. ar, Tas 100 punkti. ar visiem turistīgajām lietām, bet ar budžetu, kas ir 25% virs vidējā. 7. 9. Damn. Tuvu. Damn. Labāk nekā man, laikam. Un par to, Robert, tu saņem 0 punktus. 9. Cik tu ieliki 6? 7. 7. Es to teicu pirms 5 sekundēm. Nu, Tu ne tikai neredzi, bet arī nedzīvo. šitā, tu tagad tev ir pieredze, kā būt ir ar tevi vienā telpā katru. Jā, es Redzi. fucking redzu, man ir lāzera redze. Kā tu? Tu Richard, tu cik neredzi. bieži esmu kaut ko teicis, un tu neklausies? Es Cik bieži? Dzird tos smieklus? Tie ir, šis ir smieklīgi, jo šis ir patiesi smiekli. Roberts trāpīja. No. Bet kāpēc tu liksi 7 paskaidro?
Tāpēc, ka es esmu bijis Londonā vairākas reizes, un es teikšu tā, ka Londona man nav mīļākais galamērķis. Man nepatīk vispār tā arhitektūra, es nezinu, tāda pelēka, baigā aktīvā, tāda, es nezinu, man nerūp. Tiešām, es eju pa turienu, man tā kā es neko nejūtu. Es labāk par Rīgu staigāju, godvārds. Tā kā Londona, Rīga, foršāk ir Rīga. Milzīgi gabals starp kaut kādām vietām, tu tur mauc tajā metro, gaidi ilgu laiku. Jā, un tad tu skaties to Big Benu vai aizēji uz to mākslas izstādi. Nu jā, fine. Jā, laikam man bija jāpielāgo vairāk tam, kas atbild šo jautājumu. Es domāju, viss tā vēsture, viss tā kultūra, un ja tev ir lielāks budžets, tad tu vari vēl. Jo, ja tu pateiktu tā kā 100% lielāks budžets, jo Londona, ko es arī esmu tev teicis kādreiz, ir vieta, kur tu dodies tikai tad, ja tev ir piķis. Ja tev ir piķis, tu tiešām vari izbaudīt labākās lietas, ko pasaule piedāvā, jo tur ir traki restorāni, traki klubi, tur ir trakas masāžas. Ar trakas es pieļauju, ka vienkārši dēļ tā cilvēku daudzumu tur var piedāvāt daudz interesantākas, ekskluzīvākas lietas, kas, piemēram, Latvijā būtu vienkārši, viņas nogrimtu, jo nebūtu klientu. Neviens nevarētu to atļauties. Color Splash Riga piedāvā šo podcastu sēriju. Ejiet uz colorsplashriga.lv un piesakieties uz savu krāsu istabas piedzīvojumu. Bet es nezinu, vai tā mājaslapa strādā. Kas tur notiek, ka to vēl vispār? Color Splash. Jā. Tātad Rihardam bija tāds uzņēmums. Ir tāds uzņēmums, kur var iet un gleznot visādus interesantos veidos. Bez pieredzes tev nevajag neko mācīt. Un iet un šaut un spļaut tās krāsas un mest pret sienu arī dusmu uzplūdā, ja mēs te runājam par dusmām iepriekš. Jā, un tā tad man bija šī telpa. Jau kādu laiku atpakaļ es viņu uztaisīju. Un pēdējā laikā, gandrīz jau kopš paša sākuma, es vienkārši maksāju īri par viņu. Es ceru, ka tu maksāji īri. Es maksāju īri. Un, jā, un tad, principā, vienkārši man tur dag tā nauda. Ak, Dievs, arī domāties, cik interesanti deglis. Bet tad nav tik traki. Nu, kaut kādi, es nezinu, 13,000 varbūt. Oi, man paliks slikti apdoši. Bet nav jau tā, ka es neesmu kaut ko no tā visa dabūjis atpakaļ. Jā, un kāpēc tu vēl projām tā kā, tā kā nav tāds labi? It's time to end it. Time to say goodbye. Color Splash. Esmu atnācis un es tev gribu uzlikt šo pēdējo dziesmu šajās telpās. Un, jā, es vienkārši paklusēšu, apsēdīšos tajos beņķīšus, paskatīšos un sajutīšu tos laikus, ka mēs kopā esam gājuši cauri. Un, jā, vienkārši likās būtu skaisti, ja tā būtu filma, kas atnāk šīm telpām pirms izvācos. Es noklausos te dziesmu, un vienkārši kāda meitene no malas skatītos, tad viņai būtu tāds, wow, tas vīrietis ļoti dziļš. Sagatavoju dziesmu. Pagaid, sataisīšu žalūzijas, ja nu kāds skatās. Pagaid, sataisīšu loku, lai arī dzird mūziku labāk. Okay. Cik citu man tie plaši atskaņotājs Color Splashā. Un šī ir plata, kas skan. Bļāviens. Es visu šito uztaisīju šeit. Agrāk nebija šīs sienas. Tur bija tikai ķieģeļi. Man nācās tās reģipšu mākslas te pieaugt pie sienām, lai ir uz kā krāsotam ķēpāties. Viņa iespļāvā man mutē, un man tas patika. Mīlējāmies visu nakti, līdz mums abiem apnika. Viņa teica, ka ir priecīga, ka mani satika, un dzīve kļuva skaistākā. Iespļāvu es viņai mutē, un viņai patika. Smējāmies līdz rīta gaismai, līdz mums abiem apnika. Teicu viņai, kāds man prieks, ka viņa mani satika, un dzīve kļuva skaistākā. Satiku Pārējais skaistu meiteni, kurai dodies viņa mātvāja man. Tāds tavs pēdējā aina. Pēdējā aina ar Color Splash Riga. Ar šo meiteni, kas tev izmaksāja 13,000 eiro. Man jāizpār un beigās tu ieguvi dažus, tā teikt, šitās. Es esmu tik lēns šodien.
Skatos. Tu ieguvi tomēr pēc volejbola šīs. Aiziet, agresīvi. Aizverties. Pats aizveries. Nu labi, kurš? Un tā šī meitene tev izmaksāja 13,000 eiro, un tu ieguvi tikai dažas krāsas traipus uz audekla. Uz dvēseles. Tev vajadzēja saprast visu. Tev vajadzēja pielikt to. Es nevaru. Tas uzlaboja Es kaut ko. nemāku savādāk. Es māku tikai iedot kaut kādu maziņu tā kā piespēlīt vai dabūt. Ne, tu man iedod piespēli, un es viņu svūšoju. Nē, pilnīgi aizmet garām. Michaels Jordan. Jau mana pat daļa nebija tik laba. Tātad mēs esam atnākuši līdz nākamajai rubrikai. Tātad, vai jūs esat gatavi? Tas ir kaut kas, ko es jau kādu laiku esmu vēlējies pamēģināt, un man likās... Anal sex. Man ir šī tēma, par ko es gribu parunāt. Rihard, tev būs jāiepauzē, jo es tieši skatījos, kas varētu būt nedēļas notikums, un neko neatradu labu. Prasīja mākslīgajam intelektam, tas ir tāds sūds, nebūs nekāda tur pasaules pārņemšana ar šitiem LLM-iem, šiem te teksta bāzētajiem mākslīgajiem intelektiem. Viņi neko nevar izdarīt normāli. Viena lieta pajautā, vienkārši atrod linku ar kaut kādu garlaicīgu notikumu pagājušajā nedēļā. Neko viņi nevar izdarīt. Google kompānija par 300 miljardiem. Es tev pārtraukšu, jo es tikko saņēmu ziņu, varbūt Kristap, tu gribi izlasīt. Labdien, šeit kurjers būšu 5 minūšu laikā pie jums. Viņš tā rakstījums. Jā, sorry. Turpini. Kad tas tagad ir viņš? Jā, tikko sūtīts. Es atvainojos. Bet bija tātad Armands Simpsons, Super Bingo vadītājs, bija tajā podkastā Sexy Style. Un tur viņš... Man ir sajūta, ka es zinu, kurien. Tur viņam jautāja par viņu kaut kādiem kinkiem, un viņš teica, ka viņš labprāt izmēģinātu anālās kaut kādas rotaļas. Jā, kaut ko tādu. Nu, ka viņi stimulē anāli. Ka viņu stimulē anāli, jā. Un, protams, es šo redzēju kaut kādā izgriezumā, kas bija ielikts TikTokā. Jā. Un tas nebija no Sexy Style konta, tas bija no kaut kāda cita veča, kurš bija izgriezis šo, ielicis, uzlicis pa virs kaut kādu emoju un smieklus un kaut kādu memi beigās vēl pieķibinājis. Jā. Un lai visi šie vīrieši 45 plus, kas ir Armands Simpsons ietilps šajā kategorijā, un viņiem tās visiem ir kas tas un zini, vispār es gribēju vienkārši pateikt visu cieņu. Izbaudīt komentārus. Es izbaudīju tos komentārus. Viņi bija patiešām tā kā no Facebook. Ļoti skaisti komentāri TikTokā. Un es gribēju izteikt cieņu Armanam Simpsonam. Tas ir īsts vecs. Tas ir īsts vecs, man liekas. Tas ir īsts vecs, kurš viņš tajā vecumā viņš vienkārši pasaka, jā, es gribētu, lai man kaut ko ar manu ānus dara seksa laikā. Man tas varētu patikt. Publiski to pasaka. Un tad visi tie mīkstie viņam tagad. Kāda mīkstēs es īsti sveicu, man pie manas pakaļas neviens nekā nepieskarsies, jā? Tur no turienes tur nekā nav jābāž iekšā. Nu labi, ja tavs viedoklis ir tāds, ok, bet kāpēc tad to nevar citi cilvēki darīt? Kāpēc tev vajag uzreiz brukt viņiem virsū, tā ir kā tev bruk virsū, ko? Tas ir labs jautājums. Tagad man jāpadomā. Labi doķēni ar šo interviju ar īstu vīrieti. Tas ir ļoti drosmīgi, jo tu kaut kādā ziņā zini, kur un kā tas varētu tikt uzņemts Latvijas tajā klimatā, mūsu mazajā mikroklimatā. Tu zini, ka tev varētu no tevis sanākt gan tā meme, kas ja tā nav meme, bet tur tāds izgriezums. Tā kā tas bija ļoti drosmīgi, un tajā brīdī, kad es skatījos šo video, es pats ieslīdēju dīvainā mazliet dziļāk. Jo? Man bija Kādā ziņā? Kā lai tev paskaidro? Emocionāli tu zināji, ka tur tāds tu zināji, ka tas būs... Ka viņš ir atļāvies tā, vai ne, to kaut kā
Nu, ir kaut kāda mūsu Latvijas sabiedrības vīriešu līnija, ka viņš ir bijis pārgājis, vai ne savā ziņā. Tāds, viņš ir tā kā. Jā, jo viņš ir īsts vīrietis. Viņš ir tā kā spēcīgais par jebkuru no mums droši vien. Viņš ir tā kā labā formā. Roberts runā par sevi. Es Armāndu varētu easy. 101. Viņam tomēr ir gadi. Es esmu beefy, es esmu boofy. Kā tu pēdējais biji? Super bingo, līdzi! Kāda bombīte tev izlosies? Kreisais āķis. Tas bija labi. Vispār man ir draugs, kas ir, vienu brīdi viņš man stāstīja. Viņam arī ir ar draudzeni šīs bumbiņas kaut kādas, un viņš man arī teica, ka vienkārši tas ne ar ko nevar salīdzināt, kad ir šis kulminācija, šī procesa un tiek šīs bumbiņas tā kā arī ņemts ārā, un mēs vienmēr ar draugiem. Viņš var ļoti atklāt seksualitātes, un mēs vienmēr bijām, oh my god, tiešām viņš to pasaka, ja ka tā viņš dara, bet viņš dara, viņš saka, labākā lieta, kāda vispār var būt. Bet, jā, es pats personīgi vēl nevaru atļauties, tā kā iedomāties, ka kaut kas tur tā kā var tik likt iekšā. Ja es neesmu sasniedzis tādu līmeni. Nē, tas ir fajn. Tas ir fajn. Man liekas, ka nav jau neviens jau nespiež te likt neko iekšā. Bet šajā mūsdienu sabiedrībā liekas, ka viss saka, ka jāliek iekšā. Ja? Viss tiek iekšā apkārt, saka, cik tā ir laba sajūta. Ja tā vispār kas tā pa pasaulē tagad notikusi. Es pamēģināju ar cēsinieku, un zini kas? Man iedūrās tas korts, un nenāca ārā vairs, un viss tur sākās ziņot. Tu jau pārstāv citu, tagad jau cits jau to franku. Tu runāš, es esmu tu runā ar sevi spogulī. Nē, es pat uz prostats pārbaudu, ja es nosprākšu ar prostats vēzi ātrāk nekā kāds man ieliks kaut ko. Es esmu vecs. Nu jā, es vienkārši skatījos, tev es arī domāju par tevi, godīgi sakot, Kristofam. Ko? Nu, es domāju, uzreiz kādu Kristofam tā reakcija būtu. Ja tā viņa... Nē, man ir tiešām viss cieņa, ka viņš tā var pateikt. Un kad es tiešām, reāli, tiešām kāda citiem daļa, kur viņi ko bāž. Nu, kāda daļa? Nu, tiešām, man tas ir pilnīgi vienalga. Vienkārši bāz tur, nezinu, ko tu vēlies? Visu ko, ja? Viss produkts, viss. Sāksim, jā, tā klasiskajām lietām, kas ir vīriešu pipeli, vai ne? Es atvainojos. Nevajadzēja tā teikt. Mums vajadzēja šo spēli spēlēt, kur to kārtu liek uz galvas. Mēs varam uzraukt vienu raundu, kad ir rīkums atnāks. Ok, labi, nākamais. Kas ir? Tu sāki uzskatīt sarakstu pagaidām vienu lietu. Kas tur ir? Tur tā birstas kāds, jā, visdrīzāk. Birstas kāds. Kuras mazās, kas pie šaufelītes kopā nāk? Koka, tā kārtīgi koka birstas kāds, tas kārtīgais. Tāda kā sēdniekiem bija kādreiz no zariem. Jā. Ir beigās žagaru tas slaukāmā daļa. To nē. Tas viss to ekstrīmi, man liekas, varētu būt priekš pirmajiem soļiem. Ja bet man liekas, ka tas garo slods kāds uzreiz. Tas ir pārāk traki. Bet kas tad var būt mazāks? Pildspalva? Bet cik nērti, iedomājies, tev ir tā kā 1,50 garš. Tur kāds, kas vienkārši kaut kur vandās tur aiz muguras. Ar tādu milzīgu kokāstu. Bet man liekas, ka viņi tā kā var kaut kā... Iedomājies, kurienes brauc, tev jāskrien lejā ir pēkšņi. Jā. Kur mēs labi. Aizdauzies labi, kas ir tad nākamais sarakstā? Kaut kādu, tā kā tu tur teici, cēsinieks. Cēsinieks ir nākamais? Es nezinu. Es neesmu tā kā tā darījis. Tas nav reāli. Bet labi, cēsinieks galvenais ir noņemt to vāzu, atkortiet viņu pirms tam. Lai gan tāds... Ja tur alu jau ir kaut kāds gāds. Nē, to nevajag. Zini, ar cēsnieku labāk neriskēt. Es teiktu, kas ir nākamais sarakstā? Es zinu, ka basketbols citreiz ir prikol pēc dušās. Paņem šito, ka viņš atsāc, ar ko tu mazgājies, dušželē, ja? Un tad tu pieeji pie čaļa, kas mazgā matus. Es dzirdēju no basketbolistiem. Un tad tu tā ieliec un pacēl pilnīgi to čaļu gaisā. Viņš ir īsāks kaut kāds saspēles vadītājs vai kas. Es esmu dzirdējis šito, tā kā nav īstiem basketbolistiem. Tas tāds prikols ir bijis basketbolistu dušās. Tā kā iespējams varbūt šis mazgāšanas līdzeklis, That's dušželē. Called rape! Ne, that's called just a prank, bro. It's just a prank, bro. That's called sexual assault! It's called fun times, boys. Es izdomāju,
ka es nezinu, kur jūs aizgājāt, vai jūs pabeidzāt to tēmu. Bet... Mums ir viens spēles, turpinam. ko mēs varam uzspēlēt ar kārti. Mums ir viena kategorija. Es domāju, ka es parunāšu par Color Splash tomēr. Jūs varat vienkārši pasēdēt, jo viņa jūsu dzīvēs mazliet biznesa nav. Nebūs jums abiem. Tev vajag kaut kādu fonu Tāpēc jūs mūziku, vai tu negribi nekādu tādu? Varētu, jā. Es varētu tādu Sāc ar kaut ko iedvesmojošu. Kaut ko šitādu. Jā. Tā tad kādu laiku jau man ir vēlējies uztaisīt savu biznesu. Jo kā varbūt... Jau kādu laiku man ir vēlējies uztaisīt savu biznesu. Cilvēks taisa. Es pārdodu kaulu. Mans pārdod kaulu. Kurš pār kaulu? Mans ir vēlējies uztaisīt biznesu. Un tajā vienā brīdī es ieraugu kādu laiku atpakaļ, ka eksistē tās krāsas istabas. Un man bija tāds, wow, visi tur mētājās tām krāsām, tas izskatījās tik jautri. Un tajā brīdī man bija tas klikšķis, jo zināju, ka Latvijā nekas tāds tajā brīdī nav pieejams. Vismaz es nebiju par neko tādu redzējis. Un man bija tāds, hei, 2 zaķi, 1 šāvienu. Ir mani pieredze pasākumos. Es zinu, ka kaut kas tāds varētu kādreiz interesēt korporatīviem, jo viņi, piemēram, ziemā meklē visu laiku kaut ko darīt, un viņi jau visu ir izdarījuši. Tāpēc es zinu, ka vismaz viens vilnis ar visiem būtu. Tam blakus, protams, ir parastās dzimšanas dienas, vienkārši cilvēki nāk randiņos un tam līdzīgi. Un arī šis produkts vienkārši reklamē pats sevi. Tu ieliec aktivitāti, vai cilvēki nāk un viņi krāsojās vai mētājās ar krāsām un pludina tās krāsas pa tām kanvām, varbūt esat kādreiz redzējuši. Un viņi liek internetā, un es zināju, ka tā kā perfekti. Tātad ir reklāma, pie kuras nav pat baigi jācenšas, ir vienkārši jānopublicē kaut kas. Un tā kā, ja tā lieta ieskrienās, es zināju, ka kaut kādu brīdi šis strādās. Un tad man bija kādi 3000 tajā laikā naudiņas, varbūt, un es tos visus 3000 iztērēju, lai uztaisītu vismaz sākumu šim biznesam. Es nopirku krāsas pāri gandrīz 2000, tad es nopirku visu, lai būtu uztaisīt šo telpu, noslēdz līgumu. Un tad šī lietiņa sākās. Vienu nedēļu es uztaisīju reklāmas, bija launch pasākums, un es biju excited, uzņemt pirmos viesus, dabūt pirmo klientu, un tas viņus arī dabūja. Un tad es joprojām eksperimentēju, kā labāk tur lietas sabīdīt, kā uztaisīt to pieredzi paušu un patīkamu. Un pēc šīs nedēļas nākamos 2 gadus es neliku nevienu reklāmu. Nevienu reklāmu. Nevienu. Zero. Nada. Pilnīgs. Klusums ir bijis ļoti, ļoti ilgu laiku. Un ziniet ko? Vēl aizpagājušā nedēļa joprojām cilvēki zvana un interesējas. Un tieši tāpēc es sāku šo biznesu, jo zināju, ka tā kā interese un vēlme būs. Un man jāatzīstās, pirms 3 nedēļām man rakstīja arī angļu valodā. Tā kā, hei, mēs gribētu veikt rezervāciju un vispārējo. Vai ir iespējams? Es neatbildēju. un te sāks tā nākamā mūzika. Bēdīgo tagad? Jā, jau kaut ko bēdīgāku. Tad es... Man nevajag biedrs, man vajag. Ir cita dzieda mūzika. Bēdīgi. Te kaut kāds, man ir šī. rāciņu stādīšanas. Man ir šī, protams. Jā. Biedrs šajā pasaulē. Dons Korleones uzsāk krāsu istabu. Vienīgā kārsta ir sarkana, kas līst pa sienu. Tāpēc, ka tās ir asins. Satveries, jūs laiks ir beidzies. Es atvainojos. Jums ir jāpabeidz šīs telpas. Atstājiet atsevišķi 110 eiro par šo aktivitāti, lūdzu. Nē, bija labi tā dziesma, bet dzīve tev iestājās. Dzīve tev stājās ceļā. Tomēr pamatlieta, ar ko es nodarbojos, ir taisīt maz smieklīgus video cilvēkiem sociālos tīklos. Tie ir uzņēmumi kā Swedbank, Cēlsāls, Samsung. Un ziniet ko? Beigās tas prasa ļoti daudz manas enerģijas. Tik daudz, ka es vienkārši jūku prātā. Yeah! Un Color Splasham man nepietiek laika. Zero. Netaisu ne reklāmas, līdz ar to klienti krītās. Un arī tad, kad cilvēki piesakās, es saprotu, ka man nav emocionālā enerģija iet un viņus izklaidēt. Šo posmu, ko viņi pavada pie manis. Kas man sākumā bija, bet laikam ejot, man vienkārši paiet visa vasara, un man nav bijis laiks un enerģijas. Un tad šī jo vairāk tu lietas nedari, jo vairāk viņas iepauzējās. Un mana dzīve skrien, un es saprotu, ja es ieguldītu tikpat daudz laika un enerģiju Color Splashā, tāpatām tas nebūtu tik ienesīgi, kā tas, ko jau es daru.
ko es nebiju sākumā izrēķinājis. Un ziniet, ko vēl es sākumā nebiju izrēķinājis? Profit margin. Jeb, cik man vajag klientus, lai šis biznes būtu veiksmīgs un visatpelnīgs. Rentables. Paldies, Roberts ir pamodies un ieskrējies. Viņš atrod pareizos vārdos. Kāda ir atdeve no investīcijas? Nu tā, nav pat tik traki. Man vajag, lai kādas 7, 8 klientus mēnesī, lai es vienkārši būtu pa nulēm. Kas rēķini ir... Aktīva un pasīva balans. Jā. Un Cash flows. Laba nauda. Laba nauda. tā, sorry, Džeki, jūs sākat iepesties atkal pa daudz manā stāstā. Es tad mēģinu nopietnas lietas parunāt. Varbūt kāds man var palīdzēt ar kādu padomu komentāros, ko esmu izdarījis nepareizi un kā man darīt. Un šajā brīdī es vienkārši... Man vienmēr mentāli bijis tas, ka es gribu cilvēkiem pierādīt, ka es šo projektu varu uztaisīt veiksmīgi. Un es zinu, ja es viņam veltītu laiku un enerģiju, viņš būtu veiksmīgs. Būtu klienti, būtu nauda, viss ietu labi. Bet, lai tam būtu, man jāiegulda tad laiks, bet es vienkārši visu laiku ieguldu tajos video. Ko tu mīli? Yeah! Paldies, Kristus, paldies. Ļoti bija. Un jā, un tad laikam ejot, tu ar vien vairāk attālinies no tās lietas, un esmu sapratis, ka man jāmet miers. Es zinu, ka es to visu varēju uztaisīt veiksmīgu, bet tagad es vienkārši katru gadu zaudēju naudu. Daudz, ne baigi daudz, bet daudz naudu. Un es jūtos tā kā ciets sakāvi, kas emocionāli man neļauj palaist šo projektu vaļā, jo es tur slēgtu manevrēju, kādus tur varētu atrast kādu cilvēku, kurš to visu dara un tā. Jau pēdējais mirklis šeit podkastā. Tu meklē cilvēku. Varbūt tās tomēr tas mirstošais zirgs un pēdējais sirdspuks tur ir. Uzraksta e-pastu uz projektiet sniegs @gmail. Nu, nē, kāds tas ir māksliniecisks partneris. Es gribu nogalināt to biznesu. Cik tu man vakar uzrakstīju meiteni, kas klausījās 5 mēnešus vecu podkāstu no balstītas patiesiem notikumiem. Viņa tad, hei, tu meklēji darbinieku, vai šis vēl ir aktuāli? Nepajautās, nezinu, varbūt ir. Nosūt viņai linku uz Color Splash mājaslapu. Viņai tāds, kas ir te, nekas nestrādā, nav. Ir error 404. Un tāds, jā, tieši tā, to vajadzētu salabot. To vajadzētu salabot, man vajag, tu māki. Bet, un tad, man vienkārši... Un tagad es tā esmu viņu aizklapējis, jo tev vajag vispār laiku un enerģiju, lai aizklapētu lietas, jo man tas viss jāizvāc, man jāatrod, kur to visu likt. Un arī visus tos reģipšus noņemt un sakārtot, tas vienkārši ir... Jūs zināt, savu istabu nevar sakārtot, kur nu vēl tās telpas. Es labāk maksāju 500 eiro mēnesī. Bet tu varētu samaksāt kādam 500 eiro, lai to visu novāktu. Tas varētu būt... Gribi halčiņu? Gribu halčiņu? Tev, Kristaps. Kristaps neizklausās tik slikti. Fizisks darbs jums vajag, bet viņi izvēdināt galvu. Mums pārāk daudz ar... 500 eiro. Mēs runājam pirms vai pēc nodokļiem. Mēs tad ikdienies, jūs varat pēdējo, varbūt tās tā kā pēdējo, pirms, ja tur tiešām kaut kas tiek jaukt, aiziet un uzspēlēt ikdieņu video. Nodedzināt kaut ko sašķēdīt. Mēs varam aiziet tur. Un tāds man tas pie Apples bijis. Un es sapratu, ka man ir nākamais biznes jātaisa internetā, kur tas nav pakalpojums uz vietas, jo tas vienkārši ir laika ietilpīgi un tur ir grūtāk nopelnīt lielas naudas nekā, ja tu esi vienkārši tirgo kaut konkrētu produktu un tavs klients ir nevis cilvēki, kas ir Rīgā uz vietas, bet visa pasaule. Tas ir mans nākamais biznes. Man vajag aizklapēt šito, lai es varu sākt nākamo. Un nākamais būs veiksmīgs. Jā, un tas būs abas mājaslapa, kurā varēs ieiet, samaksāt 50 eiro, un tad atvērsies Paint, un tur varēs zīmēt, ko vien tu vēlies, un pēc tam izdrukāt pats savā printerī. Color Splash Paint. Online. Kaut kā tā. Nu labi. Forši. Kaut ko vēl izlaidu, bet Jā, emocionāli. Jūs būtu vispār būtu bijis labi, ja jūs būtu, kādu komandu podcastu biedri. Ja jūs būtu uzdevuši kaut kādu produktīvu jautājumu, kas tā kā tiešām ir aktuāls. Bet jūs jokojāties, kas ir otrā labākā lieta. Piemēram, kas būtu produktīvs jautājums? Es vienkārši skatīju to sirdi un pa sirdi, un tad tev ir tāds,
Bet kā no šitāda aspekta, kā tas bija vai kaut kas tam līdzīgs? Saprotu, jā. Ko varētu tev tādu uzdot? Jā. Tas varētu būt tāds jautājums, kur būtu interesanti dzirdēt atbildi. Jā, tā kā interesanti kaut kas tā par biznesu. Par biznesu. Jā. Man interesē, vai tu uztaisīji kaut vienu spreadsheet Jā. šī biznesa laikā? Ditu uztaisīja. Un ar ko? Kas tur bija iekšā? Mans spreadsheets, vispār manējais pirmais bija dāvanu kartes pirktās. Tā kā viens uztaisīja bez dītas. Ok, tad principā tev ir viens Excel, kas ir saraksts ar nopirktām dāvanu kartēm. Tieši tā. Un vēl kāds? Un izlietotajām. Un otrs spreadsheets bija tas, kur mēs, tur bija daudz sarežģītāk, jo Dita ļoti labi māk Excel. Un tur mēs sākām rēķināt, cik ir vispār jābūt klientiem, lai viss būtu atmaksāts. Lai būtu rentabls tas bizness. Jā, un kurā brīdī notika šī Excel izveidošana? Cik mēnešus vai nedēļas vai dienas pirms biznesa izveidas? Nē, tas nebija pirms bērniem. Tas bija vairāk kā gadu pēc. Tas bija vairāk kā gadu pēc. Un, zini, tev tas ir smieklīgi, Robert, jo tu nekad neesi neko dzīvē uztaisījis. Jo šajā gadījumā tev nebija iespēja to izrēķināt pirms tam, jo tur ir, man šeit bieži vien... Ja Dita nebija pieejama. Arī, bet... Tu nezināji, kas tev ir nepieciešams līdz galam. Es šajā gadījumā metos tajā visā iekšā, vienkārši darot ar to enerģiju, un tu tā kā dari, un tikai darot un uztaisot kaut ko, tu saproti, kas tev trūkst, vai vispār ko tev vajag, cik man krāsas vajadzēs vienam klientam, ko definē, kas vispār ir viens produkts. Kas ir tas, ko es varu izrēķināt, ja man nav produktu, ko piedāvāt. Līdz ar to es visu to namiņu uztaisīju. Tad man nāk kaut kāds testa klients, es iztēlojos, ko viņš darītu, un tad es pamazām ieliku to paku, ko tas vispār nozīmē. Viņš met vienu krāsas balonu. Es to nebiju izdomājis pirms tam. Tas ir balons, cik tur krāsa iet un vispārējais. Es teorētiski varēju to visu izdarīt pirms tam, bet man būtu baigi grūti. Lai neteikt nereāli. Tāpēc man tas nav smieklīgi, jā? Un kā parasti mūsdienās pasaulē, puiši, es jums kaut ko iemācīšu. Pasaule atalgo darbību, ja? Tu vari iet tur grūti uztaisīt, sprēvšīt, šis vispār nav izdevīgi. Un nihujā, tu tur arī neko neizdarīsi tam līdzīgi, bet tu vienkārši ej un māc, tu uztaisi kaut ko, un pasauli tev par to atalgo. Tā ir. Cik tu esi plusā šajā biznesā? Tāpēc, kas tad? Cik tu esi plusā? Vajag daudz mīnus. Tas nav smieklīgi, Kristap. Piedod. Tas nav smieklīgi. Nē, Tas nav smieklīgi. Bet tu esi atalgots pieredzes. Viņš ir atalgots ar zaudējumiem. Tas nav smieklīgi. Es ieguvu mācību. Tieši tā pieredzi par to, kā lietas darīt. Zini, un nedarīt. Man ir ļoti labs tev biznesa jautājums šim Dīgdieņa LinkedIn podcasts. Kādas mācības tu ieguvi no šī biznesa procesa? Savu pirmā neveiksmīgā biznesa. Ka vajag uztaisīt spreadsheetu pirms tu sāc uzņēmumu. Pirmā mācība. LinkedIn podcasts. Kaut kā tā. Nē, bet nopietni, kas vēl ir? Varbūt ir kaut kādas vēl mācības, ko bez jokiem. Tagad man nenāk nekas prātā. Man liekas, ļoti labi jautājumi bija. Mēs mazliet parunājām par tādām tēmām. Tā kā tas iedeva to dziļumu mazliet. Bet tu tiešām negribētu atsākt? Nu, tā kā negribētu, piemēram, tagad maģiskā kārtā uzrakst meiteni, viņa mākslinieciski, viņa saka, Rihard, Tur nevajag pat mākslinieci, ka man liekas, tur vajag vairāk būt cilvēkam, kas ir tāds projektu vadītājs, projektu vadītāju prasmēm. Un tāds atnākt un teikt, es esmu gatavs, tā kā, vismaz, lai tu neesi mīnusā, varbūt ar laiku mēs tā kā, tu negribi ņemties ar to tiešām vairāk, tu gribi viņu tā kā tiešām nosmacēt, lai tu pēdējā elpa vai... Jā, es viņu gribu nosmacēt. Kristaps vienmēr tik emocionāli ieliek emocionālos terminos. Es gribu atnākt. Tu gribi paņemt, ieskatīties acīs tam biznesiņam, tam mazajam biznesiņam. Ko tu tikko, tu esi uzcēlis, viņu tā kā izaudzējis un līdz kaut kam. Silajām actiņām vienkārši apķerties viņam ap rīkli un spiest, līdz krāsa pazūd no viņa jauneklīgās sejas. Jā. Ja es būtu tas Džeks no tā itāļu audio, ko tu tur liki, Roberto Meloni, es labprāt apdrošinātu savu uzņēmumu.
Ja samaksātu kādam bamzim dažus eiro, iedotu viņam sarkociņu paciņu un 2 galonus ar benzīnu. Iedotu adresi. Un tad kādā vakara stundā vasarā. Iespējams pat līgo vakarā, kad visi ir aizņemti ar citām lietām. Un visi ir izgājuši mājās, līdz ar to, ja mazāk lacu liecinieku viņš viņu noticina. Mīnus ir tāds, ka telpas atrodas puspagrabā, līdz ar to deg visa māja. Bet nu un galvenais ir dabūt naudu no apdrošinātiem. Tas ir upuris, ko tu esi gatavs nest. Nu jā, tā. Tāds mums tas stāsts ir, ko lai es saku, tumšs. Diezgan tumši. Dzīve ir pilna ar sāpēm un ciešanām. Līdz ar to es gribētu pacelt vēl vienu drūmtēm. Vai šis ir? Es zinu, vēl vienu ātro, es pateikšu. Olivers 3 šodien ir miris. Jūs zināt, kas ir Olivers 3? Jā, es dzirdēju. That's crazy. Es pamodos, pirmais man bija tāds, he dead, wow, interesanti. Karma. Domā? Tāpēc, ka viņš ir slikts, domā? Nu, karma, viņš... Starp citu, viņam tā frizūra ir tieši tāda, tā kā tev šobrīd ar cepuri. Jā, līdzīgi. Bet tas tā. Nu, labi, tur kas, es tikai zinu, ka viņš bija mūziķis un ka viņam bija internet personība. Viduvēja mūzika. Man ir jauna biznesa ideja. Gaumei un bet viņš bija tāds internet personība, jā, tāda liela, man liekas. Bet labi. Nu. Man ir jauna biznesa ideja, jo pasauli iet uz grunti un visu laiku mūsu robežu par to, kas ir normāli un ētiski, tiek tā kā pastumt mazliet vēl uz priekšu. Ko vēl neviens nav darījis līdz galam? Pastumjam vēl to robežu. Jā. Viņš tikko nomira. Uztais man šeit Roberts vislīdzīgākais. Uzbarojam viņu vēl mazliet. Un tad vienkārši, lai viņš ir tieši tāds pats kā Olivers 3, tikai nomainām nosaukumu uz Liver Rī. Un viņš dara visu to, ko viņš darīja. Un visiem tāds, tas nav normāli, ko šis dara. Līdz ar to tu dabū to uzmanību. Beigās aiziet tas biznes, un cilvēki tev aicina uz tiem podkāstiem, uz koncertiem beigās. Un tad mēs varam nopelnīt naudu uz Oliver Rī. Jā. Oliver Rī, bet ļoti iespējams, ka procesā ļoti daudz cilvēku viņu sāks ienīst. Tā ir tāda mazā mīnus, kas var būt, vai ne? Tas nav mīnus. Milzīgs mats no nāsas. Jā, nē, es gribu parādīt. Nē, beidz. Viņš bija tā kā kaut kāds 2 centimetrus ārā no nāsas. Kas tu tā saki? Tāpēc iespaidīgi. Nē, var neraut ārā. Tas varbūt tās panāc. Es šitais te. Tas noteikti, ka tu vecs paliec. Tas tā kā kaķis pavisam dirsam ārā. Viņš ir gandrīz līdz ūsām. Tik tālu viņš ir. Tu jūti viņu, var redzēt, ka tu viņu jūti. Bet, zini, man bija nesen pilnīgi tieši tāda paša situācija. Es atradu arī milzīgi nāsi. Atcīmredzot, tur nāsi ir ļoti gari mati. Viņi parasti ir iet uz citu pusi, bet tad, ja viņi tā sasveras un iznāk pa šo galā, paskatīties, kas pasaulē notiek, tad ir diezgan smieklīgi. Ir tas nāsts dzenamais, bet man liekas, ka viņi jau kaut kādu funkciju veic tiem mati, bet man liekas, tas nav baigi gudri neskūt ārā tas mats. Man ir tāds bišķiņ to tikai tāda galviņi no ārpusīt, ne jau dziļi tur jābērš. Tu to izdarīsi kādreiz? Nevajag bāzes, jā, es to daru, laikam, jā. Okay, man nepatīk, ka lien laukā. Visforšāk, kad ir tādi vīrieši ap 70 vai 60, un tad viņam savienojas tas nāsu mats, biezi nāsu mats savienojas ar ūsām un pārtop vienā. Un izskatās, ka viņam tās ūsas nāk no deguna laukā, un es esmu redzējis sabiedriskajā. Bet arī zinu, kāpēc jābēg. Tas tikai savā ziņā tas vienkārši tā ir. Tie mati nāk, un kāpēc uzreiz tas ir kaut kas slikts. Kāpēc man viņš pasaka, man nāk mats, man uzreiz ir tāds, esmu disgusting freak. Jā. Man ir tā sajūta. Bet kāpēc? Padesēs mati. Nu jā. Bet kāpēc tā ir? Kāpēc man uzreiz jājūtās tikai slikti par to, ka pat kaut kāds dabisks kaut kāds mats man nāk no pakaļas vai no turienes, un man uzreiz tāds, es esmu tik disgusting, un jūs noteikti tagad domājat daudz zemāk par mani. Es esmu kaut kāds uzreiz. Kāpēc es domāju zemāk par tevi, ka tu neej dušās, un tad tu smiedi šeit studijā. Tad es domāju zemāk par tevi. Mats ir normāls. Man liekas, ka dušā var ieiet. Jā, es jau pēc tās smakas esmu pieredzis, man nāc netraucē. Nu, zini, Rihard, tu dažreiz neesi labāks. Un arī tas citreiz notiek. Nu, ko darīt, kad vīrietis citreiz ir mazliet iesvīts no daudz darba strādājot un stresā par to šajā jaunā pasaulē. Sēdi pie datora, kāds darbs tev ir? Kāds smags fizisks darbs tev ir? Dušā nav jāiet katru trešo dienu. Jā, tu savu biofloru sabojā.
ar dabisko fermentu. Tas ir jaunais floorball sports. Tur spēlē 3-3. Labi, tā tad jaunā rubrika, ieliku to džingliņu. O, džingliņ, kādu tu gribi? Mums ir šis? Instagram, redz! Jā, tad šī rubrika ir, kur mēs atrodam kaut kādu, tā teikt, cilvēku diskusiju internetā, kas ir šajā gadījumā mana X portāls, man ir threads, kas ir Instagramam. Tad es tur atrodu, es esmu tur maz pavadījis laika, bet katru reizi, kas tur ieeja, es brīnos. Tad sajūtu, ka cilvēkiem nav ko darīt. Jo tur viss ir vienkārši cilvēks strīdās, un bieži vien tas, ko strīdās, ir tāds sajūta, ka tiešām tas ir bots, kas raksta, un cilvēkus reidžbeito, un tie topiki bieži tad pasaka kaut kādu latviešu filmu, kas ir laba, un tad pasaka, jā, kad mēs beidzot uztaisīsim normālu filmu, pilnīgs sūds, un tad cilvēki aiziet komentāros. Un tad viņš vienkārši paliek kaut kādu bildi. Un tā beigās skatos katru reizi. Bet es mēģinu atrast kaut ko, par ko cilvēki pēdējā laikā diskutējuši. Ļoti grūti šoreiz bija atrast, jo visi runā tikai un vienīgi par Pride gājienu. Jūs bijat Pride gājienā? Es nebiju. Es biju ar savām domām. Es atbalstīju ar savām domām. Okay. Tu biji? Es redzēju, tu stāvēji ar to kartoniņu malā. Un krustu. Jā, es To, tev kas tev ir atbildēju. uz šitā tā krūtīte. Es eju katru gadu. Katru gadu. Jā. Ar- Kas man likās interesanti šogad ir tas, ka lietas to telefānos. Nē, man likās interesanti šogad, ka parasti tur ir tādi Armāns Simpsona vecuma 40 plus vīrieši ar tām zīmēm. Un tie ir tie īstie kristieši, kas tur protestē, ir grēks, jūs krītat grēkā. Bet šoreiz bija arī tādi 20 gadnieki ar tiem brokoļu matiem, un viņi bija uzpūtuši uz palagā arī kaut kādu šo kristiešu grēka un tā tālāk zīmi. Un var redzēt, ka viņi to dara, lai dabūtu uzmanību. Var redzēt, viņi tur smaida, viņi zina, ka ar viņiem fočēsies, jo visi tie Pride gājieni parasti fočējas ar tiem, un tā kā viņiem dzied dziesmas un tā tālāk. Un tas vairs nav pa īstam. Jā, bet tas ir no abām pusēm, ne? Kādā ziņā? Nu, tā kā abās pusēs cilvēki tā kā gatavojās un arī sagaida kaut kādu uzmanību. Nu, piemēram, Rojas. Viņš taču ir tā kā, viņš tur iet kā uz tādu lielu Tas ir, viņš pārstāv savu drag kultūru. jā, tur. bet Jā. viņš arī sagaida uzmanību. Bet tu laikam saki tas, ka tur tie Jā, bet viņš jau, motivācijas. no kā viņš sagaida? No citiem cilvēkiem, kas iet gājienā. Tas ir... Nu jā, viņi Tas- dara tieši to pašu, vai te ne? Nē, bet tas ir citādāk, tāpēc, ka viņi grib to uzmanību beefing? sociālos tīklos, kas ir tas beefs. Tas bija šī kā tredos, viņi reidžbēja to gājienu. Sapratu. Tas ir citādāk. Tā, tie, kas ir vecākās paudzes cilvēki, viņi patiešām izskatās, ka viņi mēģina pievērst tos cilvēkus tam, ka tie Pride gājiena dalībnieki nonāk sellē, un tas ir grēks, ko viņi dara. Kamēr šie divi jaunie puiši izskatās, ka viņi tādi, šis ir grēks, nofočējies. Tā kā es dabūju uzmanību, un es varu izmantot, varbūt, iespējams, savā kristiešu Instagramā, ko es taisu šo te mazajā politikā. kā saturu. Un viss kļūst par vienkārši tādu, kā es varu izmantot šo, lai iegūtu sev uzmanību. Tajā Tas man gājienā liekas jau interesanti. tāpat tur ir. Man šeit, ka tur viens no komentāriem bija par to, ka, kas tur dažādas filozofijas tur iekšā, kas tur bija Palestīna, Izrēlā, un tur tas man šeit bija galvenais arguments. Ko te jūs tur pārstāvat? Paši nevarat izlemt savā starpā. Jā, tas ir, man liekas, mēs varētu, tas ir kaut kas, par ko mēs varam pabrainstormot, jo es arī gāju ar draugiem gājienā, mēs domājam, jā, tur ir Palestīnas karogi, Izraels karogi, kofīna karogi, DNB bankas karogi, un mēs varētu iet arī ar kaut ko pilnīgi nesaistītu ar šo tematu. Protams, adoptē suni varētu iet. Tā kā holesterīns nogalina, pārbaudiet kardiovaskulāro veselību, Insulīnu pa brīvu Latvijā. paceļam skolotāju algas. Jā, tas ir labs. Jo tur bija arī performance mākslinieces, kas bija ar visas rozā. Viņam bija vienkārši liela bilde ar šķiņķi. Ar šķiņķu šķēlēm. Viņas turēja to kā plakāts. Tas man likās ļoti fantastisks veids, kā
Jo, tur jau tā lieta, tu nevari aizliegt cilvēkiem iet ar saviem plakātiem un tādām politiskajām idejām, par kurām viņi ir iepriecināti. Izraels karogs, Palestīnas karogs, kofīna karogs. Līdz ar to... Jo tā ir iekļaujoša vide, Nē, un mēs visiem tu sakām, jā. Vienalga, vai tā gājiena organizatori to atbalsta vai nē. Tu, neviens neapturēs tevi. Šis ir gājiens, demokrātisks gājiens par cilvēktiesībām, un neviens neapturēs tevi izmantot savas cilvēktiesības, lai jebkādu plakātu paceltu, kur tu vēlies. Tādā ziņā nākamgad var droši izvēlēties vēl savu papildu tematu un doties. Un pievienojieties nākamgad ikdieņu gājienam. Tātad es Visiem vienādas tiesības, arī ikdieņiem. Es atradu vienu diskusiju, kur sieviete ļoti... Zini, ka es eju caur tiem threadiem un meklēju ļoti izmisīgi. Un tas, kā viņi sāka teikumu, man bija tāds, jā, es atradu. Te kaut kas būs. Es mēģināšu izlasīt. Es apzinos, ka izsaukšu uz sevi negatīvu reakciju, bet tas ir masveida ārprāts. Agrāk nebija to novērojusi. Gandrīz visi foto, kur ir pieaudzis dēls ar māti. Māte ir vai nu ieķērusies alkonī, vai uzkārusies kaklā, vai pieglaudusies. Tak atlaižat tos dēlus, jau pieaugušos vīriešus. Jums ir vīri, draugi, paziņas. Nav bilžu, kur tēvi tā darītu ar meitām, jo tas tak uzreiz izskatītos pēc pedofīlijas. The fuck? Tātad šai sievietei ir problēma Es nesaprotu. Šai sievietei ir problēma, kad sievas vai mammas, ka viņu dēli ir pieauguši, tā teikt, apķer viņus, karājas. Tas ir tā, ka viņi domā, laikam, ar varu, ka tu esi tā kā aizvilkusi savu lielo dēlu uz kaut ko uz tādu pasaka. Fotogrāfijā. Viņa ir kur, piemēram, ir piemērs, kur ir fotogrāfijas, mamma ir apķērus. Tu nedrīksti savu dēlu apskaut fotogrāfijā? Jā. Beidzot, tu saprati. Es vienkārši nevaru salikt to konceptu kopā, ka kāds tā vispār varētu domāt, ka tu nedrīkst apskaut savu dēlu. Kristaps tikko tika ragebaitots. Fuck is this vienkārši, ko tas nozīmē? Man patīk, ragebaits tik ļoti labi strādā, pat ja tu zini, ka tas ir ragebaits. Tas ir confused baits. What the fuck, ko? Nav bilžu, kur tēvi tā darītu ar meitām, jo tas Tēvs arī nedrīkst apskaut savu meitu. Tas te uzreiz izskatītos pēc pedofīlijas. Viņi saka, ka tāpēc vīri pat nedara tā. Tas ir slims Nē, nedara tā vīri. Kurš tēvs fočēs ar savu meitu, viņu apskauj? Viņi ir jāstāv vismaz metra attālumā. Vai, Covid laika tā nekādas emocijas nedrīkst izrādīt. Ne sieva pret bērniem, ne tēvs, visiem jābūt ļoti augstiem vienam pret otru, nekādas vispār tuvības. Mājās drīkst. Mājās. Varbūt. Mājās aiz slēgtām durvīm tu aizslēdz vismaz 3 slēdzenēm jābūt obligāti. Bet jūs domājat, ir šis te viens ragebait konts, kurš kā ieraksta kaut ko tādu, un tad viņš būs viens pret visiem, jo tas tak ir tik muļķīgi. Bet nē, viņam ir sabiedrotie. Es nezinu, bet es atradu vienu komentāru. Manuprāt, tā ir diezgan trausla robeža, kuru mātes mēdz pārkāpt. Vislabāk to redzēt no malas ir mātes, kas uzvedas diezgan slimīgi pret savu dēlu. Man, godīgi sakot, bijis neērti uz to skatīties. Kaut arī es nāku no ģimenes, kur apskāvieni ir norma, bet tajos mātes dēlu apskāvienos bieži vien iezogās kaut kas nedabisks. Tas ir tev. Un to tiešām var atšķirt no normāla apskāviena vai pieskāriena. Tātad ir tiešām sievietes, kuras skatās uz citām sievietēm, kuras apskauj savu pieaugušo dēlu, viņam tāds tur ir incests. Tur notiek incests šobrīd. Es nelikšu. Kas tas ir? Es nekad dzīvē neiedomātos, ka tā varētu būt īsta diskusija. Es nebiju novērojis šādu problēmu. Tā mātiņa varētu bakaļ tur čam tam dēlam. Tad vēl es varētu saprast, ja viņi tur māti ieķerās. Tur, mans dēls tur zina. Atkal jau Kristapam redz, tā pakaļ ir tas limits. Viņi var čamdīt visur, bet neskaries klāt maniem divenam. Tur tu neliek klāt, jā. Nē, zinu, ko cilvēki rakstīs komentāros šeit.
Nu, tie jau 3, jau, protams, 3 dēliņi runā šeit, jā. 3 memes dēliņi te runā. Protams, ka mamma man tā nedara. viņi ar savām mamām apskaujas. Nevar palaist vaļā. Man liekas, ka šis ir labi, jo tu paņem tādu plašāku tematu par to, kā mātes nepalaiž vaļā savus dēlus, vai dēli pārāk pieķeršies, nekļūst neatkarīgi pieaugušā vecumā, kas ir kaut kas, par ko tur var runāt Latvijas sabiedrībā. Un tad tu viņus hiperspecifiski uzliec pa bildēm un kā viņi apskais bildēs. Es domāju, ka te ir daudz pārpratušas vēstījumu. Instagramā es bieži uzduros uz rīliem, kur mātes tā pieglauž savam dēlam ar seksualitāti, ka uzrodas jautājums, vai vispār tas ir dēls. Parasti tas ir izteikti vientuļām mātēm. Man nav vīrieša. Viņas tos dēlus sev kā vīriešu piesien. Es jūtos stulbāks. Es varbūt vairāk sapratu, man būtu labi redzēt to postu, ko viņi domā, viņai var nākamreiz pievienot, bet es varu iztēloties, tā kā viņiem ir 19 gadi, un viņi ļoti lepni un viņi tēlo to meitenīti vai kaut kas tam līdzīgs, viņai tāds, pasies, cik viņš ir stilīgs vai stiprs un tam līdzīgi, un tad viņi tā kā ieņem to lomu un varbūt bildējās ar viņu kā ar vīrieti, nevis kā ar savu dēlu. Tas varbūt kaut kas tāds, ko es varu iztēloties. Bet, nu jā. Jums bija jauns mātes? Kas tad? Man bija salīdzinoši. Cik gadu vecumā jūs piedzimāt savai māmiņai? 23 laikam. 52. Wow. 52, jā. Wow. Tieši uz robežas starp menopauzi, jā, tieši tad, kad tā kā viss beidzās mātes. Pēdējais izbraucās tā. Viens spermatozoīds arī. Vienīgais, viņam nebija jācīnās ar citiem spermatozoīdiem, jau tām jau arī te bija tikai viens izšāvās, un arī tas arī uzvarēja. Viens pats. Man ir, laikam, varbūt 30? Diem, ok, tas jau ir priekš tiem laikiem jau. Tā arī, ok. Kāpēc? Arī, jā, vēlāk. Interesanti. Nu tā, salīdzinoši vēlāk. Nu jau vienkārši PSRS, un tajā brīdī... Man ir vecāka māsa 5. Nu tas, tad tev ir tā lieta, jā. Bet tev jau rabīt nav neviens brālīts vai māsiņu, ne? Ko tu nezini, kāpēc tāpēc esmu šajā galda pusē. Negribēju bērnu. Nu, tāpēc arī ir tik vēl, jo viņam teica, man nekad nebūs bērnu. Fuck! Tu esi kļūda, Roberts. Labi, pietiks spekulēt. Tas ir joks. Slikts joks. Es vienkārši gribēju jautāt, kāpēc es to jautāju, jo es gribēju jautāt, kā ir, kad ir, Kristupam tad laikam jautājums, kā ir, kad tev ir jauna mamma, kad viņai ir... Emocionāla nestabilitāte! 3 gados mamma iet, kad tev ir 3 gadi, mamma iet tusēt. Un tu esi viens pats. Nu labi, tā nebija. Tēvs arī bija, protams. Un tā, bet bija mirkļi, kad jauni vecāki, protams, ir forši. Kaut kas ir forši tajos, bet arī tādas lietas, ka pieņemsim, neapdomīgas rīcības noteikti ir bijušas manā bērnībā tādas, kuras noteikti cilvēks jau tādā apzinīgākā vecumā noteikti neveiktu. Jo, kad tev ir 18 gadi, paliek viņai ir tikai 40, cik tur 1, 2, jā? Kaut kas tāds, jā. Tas ir tad vēl tuvu, tas vecāks arī 15 gadu vecumā vēl saprot, kā ir būt. Jā. Nu, Tad jūs gājāt kopā tusēt kādreiz? Bija dažs virkli tāda reize, kad es esmu, nezinu, mēs jau tur, Fonteinā bija Liepājā tāds klubiņš, un tad mēs tur ar jauniešiem tur gājām, nezinu, mums tur 16 gadi. Otrdienās, kad bija izdejotājs. Es kādreiz ierakstīju skaņu dokumentālai filmai mazai par striptīzdejotājiem Liepājā. Viņas Fonteinā tur uzstājās otrdienās. Tur bija arī dažas, kuram bija 16 gadi. Bija tik jaunas? Es neatceros, ka būtu bijis. Jā, tiešām, varbūt tās. Tā ir laba tusiņa. Jā, bet bija tāda mirkļa, kad tajā Fonteinā mēs tur tusējām, un tad tāds mazliet ierēbis, kā 2 pa nakti. Tad dejot, Nē, tu paskaties uz sānu, un tu redz, ka mamma savā barā dejo saviem draugiem. Tāds, what the fuck, kas tad notiek? Un tad ej pie mammas, un tad jums ir labs laiks, protams, jūs tur, čau, tā. Pasūties nedaudz. Apskaujamies ļoti
ļoti ne tā Jūs kā arī seksuāli. jā. šotojāt kopā. Man liekas, ka nē, tik daudz, man liekas, ka es neatļāvos, iespējams. Vai varbūt kādu Tu ne, dienu, viņi tikai šotoja, tu skaties. Tev bija kādreiz, kad tu izēji ārā pīpētavā un tu dzirdi kaut kādu Mutrīt cilvēku. kaujās. Scrambling, jā, ierāk tavu māmu, citu blondo mutarīti paņēmus aiz rokiem, sit pret to mucu. Aiz matiem, Metāla mucu, tu tung. Āķīt no apakšas iemauc. Vispār tādu scenāriju Liepājai mierīgi var iztēloties. Jā, tas tā kā, Bet tā nav tas tava pilnīgi mamma. ikdienišķi, bet man mamma ne. Viņa ir vismaz es otrā neesmu galā. redzējis. Jā. Nē. Man māte ļoti stipra sieviete. Jā, viņi Nav, varētu nav. piekaut tavu māti. Viņa jau varētu, jo viņa jaunāka ir. Es domāju, Viņa varētu, jā. Vispār manai mātei ir bijis, labi. Cīņas pieredze? Laikam nevajag runāt par tā lietā. Man māte ir uzbrukusi sievietei, to es toģi zinu. To es toģi zinu, bet to laikam neiesim tagad tik dziļi. Mana Varbūt māte varētu piekaut tavu māti. Kāpēc tas tā nes? Tāpēc, ka Liepā, jā, agresija, jā. Es gribētu redzēt tavu tēti, jo nesen vienā video parādījās tā mamma, un es redzu līdzību. Tev ir viņas, man šeit deguns un acis. Kaut kas tajā zonā, es tā kā skatos, un es redzu. Man māte Tev ir viņas gēni. Jā, Un tas jā. tagad man interesē, kā izsās tavs tētis. Nē, kaut kas bišķi no viņa, bet vairāk mātes, laikam, vairāk mātējās. Jā? Jā. Ir. Viņa vienmēr saka, tu esi kopija man, tik skaists, tu esi bērns, tik skaists. Redzi, lūk, un es iegāju, tredos un uzrakstīju, tas ir slim. Tas ir slim, tā teikt. Tā Koļās teikt, pati savam dēlam, koļās pati. pati savu dēlu flirtē tās mātes. Nē. Kurš tā izsaka tas ir komplimentus? Narcisisms, un viņi tik ļoti mīl sevi, un tad viņi ierauga sev līdzīgi kaut ko. Viņai tāds, tu esi tik skaists. Jā. Tā tas strādā. man Ai, liekas. tev vajadzētu man, lai ir kaut kāds Trumpa klips, kur viņš saka, ka viņš labprāt Ai, būtu kopā ar deitot, savu un jā. deitot Jā. Ivanku, ja viņš būtu viņas vecumā. Jā, nu vot. Jā, Nu, super. labi, noslēgsim podkāstu. Es pateikšu pāris lietas, kuras jau izstāstīju puišiem. Bet man liekas, ka vajadzēja izstāstīt šo podkāstā, bet es nenoturējos. Es biju nedēļas nogalē izgājis ārā, un notika divas lietas. Es izgāju ārā. Tas nekad nenotiek. Un otra lieta, mēs gājām, ejot mājās no Kimela kvartāla. Mēs ejam, jo visi ir aizvēries, ir 4 no rīta, ir tiešām palikuši paši stiprākie. Es un vēl 2 cilvēki. Tad mēs bijām 2 puiši un 1 meitene. Mēs ejam mājās, un pēkšņi no nākamā bāra arī iznāk ārā cilvēks. Sveši 2 vīrieši, un viņi pieskārās tai mūsu meitenei. Pieskārās. Viņi pieskārās mūsu meitenei. Aiztika bez viņas atļaujas. Tā kā šitā kaut kā, tā kā piebakstīja. Nē, godīgi sakot, es neredzēju, jo es tā kā skatījos uz priekšu, bet es vienkārši dzirdēju, ka viņi pēkšņi iesaka, hei, beidz, neaiztiec man, ko tu dari. Un pēc tās īstas intonācijas varēja saprast, ka viņš ir iegrābējis viņai pakaļā. Un tev ir, tu ej mājās, miermīlīgi, mierpilni, un pēkšņi jūs, tā kā ir kompānija, kas ir iegrābusies meitenei no tavas kompānijas pakaļā. Un tu, iztēlojies, tu, Roberts, esi vienīgie 2 džeki šajā situācijā. Un tad ir šī meitene. Kas notiek? Pirmā lieta. Tu uzreiz paskaties, kurš to izdarīja. Un tu ceri redzēt tādu mazu sprīdīti. Tu ceri, ka tas ir tāds mazs sprīdītis, tāds klēpja lielums, tā kā čivāus. Tas knapi var aizskatīt. Jā. Un tev tāds, ok, es par tevi parūpēšos, un tu viņu paņem un izmet tur mašīnai priekšā, kas brauc, un viņš aizstās pret vēstiklu un kā muša aizlido. Bet šajā gadījumā tas bija ļoti liels vīrietis. Liels vīrietis. Un tā tāds Skapis. Tas bija, es teiktu, liels bumbieris. Tas bumbieris. Tas vairāk, jā. Varbūt Šrekveidīgs. kaut kas despicable me. Īsāks, jā, grū, bet īsāks grū. Tie plikpaudi agresīvi visi. Jā, bet, jā, Robert, tu arī, es zinu, ka es to stāstīju šo visu, bet tu vari iesaistīties mazliet. Ko tu darītu šādā situācijā? Vai tu esi nonācis kādreiz? Es neesmu nonācis gluži šādā situācijā. Vai tev ir kādreiz bijusi problēma uz ielas, kur tev ir vai nu kāds fiziski draud? Jā. Jā? Jā. Bet nē, es.
Kāds cits nepazīstamais. Tad jāpadomā. Tā ir jāpadomā. Nē, nu ir. Bet ne tā, ka kāds aizskar meiteni manā priekšā kaut kādā veidā vai uzbāja. Nu, tā. Nē, nu ir, protams, bijis, bet ne tā kā ievērojami lielāki vīrieši. Jo šajā gadījumā arī man tāds, stulbi, tu nevari to tā atstāt, tas ir skaidrs, jo tu esi loks, tu nevari parūpēties par savējiem, jo tu zini, ka, viņi to beigās ir meitene un viņš ir stiprāks. Līdz ar to tev ir jābūt tam, kurš tā kā viņa aizstāv. Un tur vienalga, pat ja tu zaudēsi, tev ir kaut kas jādara, vai ne? Es nezinu, kā ir, jo kauties, es pieļauju, ka kauties nevajag uzreiz. Tā ir mana loģika. Kauties ir stulbi, un no tā vajadzētu izvairīties vienmēr, bet iztēlies, tu ej, un tad čalis vienkārši ar visu atļautību pieskarās, čiksai piedibē. Jā. Kaut kā vajag izlīdzināt šo situāciju. Kas ir tāds ētiskais veids, kā to darīt? Kur vispār? Es pēc tam izstāstīšu, kas notika. Viņam kādreiz ir kaut kas sanāca no tā, kāpēc vīrieši tā dara, to es nesaprotu. Tas tik liekas debilākais lēmums, kāds var būt. Nevienam nekad nekas no tā nav sanācis. Tikai tiešām kāds pa muti dabūjis 100%. Jā. Bet labi, turpiniet. Ir dusmīgs. Es arī nesaprotu. Tāpēc man likās, ka tas ir stulbākā lieta, ko darīt. Viņš vienkārši ir piedzēries, viņš iznāk no tā bāra, un viņš viņam arī vairāk cil. Un viņš tā uzšauj pa dibēm vai kaut kas tāds. Jā. Šis ir burtiski iemesls, kāpēc es neeju tusēt kaut kad vēl vakarā. Šis un ir daudz biežāk sastopams iemesls, kad kāds fucking dzērājs sadzēries sāk ar tevi runāt. Un un tad ir gara saruna, kuras tu nevari tikt laukā. Tev 7 reizes jāpaspiež viņam roka, lai notītos šis cilvēks, ar kuru es jau skaidrā nekad negribētu runāt. Bet tad vēl pāli ir pazudušas vēl visas tās smadzeņu šūnas. Un viņam vajag no tevis cieņu, ka tu viņu cieni un uzklausi. Tur es palieku. Tu man necieni! Iedzera manīm! Tu man necieni! Jā, šis ir absolūti. Es nezinu, bet dažreiz par sevi arī. Es nezinu, es dažreiz palieku ļoti dusmīgs, un tad es rīkojos impulsīvi. Tu pamūti viņam, ja? Es uzreiz, ja es būtu tādā situācijā, es uzreiz domātu, tā kā, Robert, atceries tev jāsat pa volām. Spēr pa volām. Un acīs ar pirkstiem. Tāpēc, ka man nav iespēja uzvarēt nekādā veidā. Man ir tas viens sitiens, vai es tā kā paralizēju viņu sēklinieks un izduru acis. Bet ja es esmu tādā dzīves nāves situācijā, man ir sajūta, protams, neviens nevar zināt, kā viņš reaģēs, jo es neesmu bijis tādā situācijā. Bet man ir sajūta, ka es esmu gatavs, spējīgs nogalināt. Tā kā es cīnīšos līdz pēdējiem. Ar zobiem. Ar zobiem pohuji. Iekost ir ļoti labs vienmēr. Cilvēku kodieni ļoti bijis iekodolās. Tā kā suns vienkārši retis. Ne, bet godīgi sakot, tā būtu laba stratēģija. Tu vienkārši meties 4. Neviens negrib čaki pisties kaut kādu vaiprātnieku. Jā. Tev vajag būt dīvainākam nekā tas fujaks. Tā ir ļoti laba stratēģija. Bet tu pateici galveno lietu. Tāpat arī UFC pie White House. Uzvar tas, nevis kurš labākais cīnītājs, bet tas, kurš nekad nepadodas. Tas, kam ir sirds vienkārši, un viņš plēšās, un viņš atdod sev visu. Un Roberts vienkārši cilvēks zaudē, tā, ka viņš ir padevies. Zini, tev sāk sāpēt, tu jūties, ka tev tehnika sliktāk, tu vienkārši padodies. Bet, ja tu tev ir sirds, tu plēsies līdz galam. Mana riešanas tehnika ir on top. Jā. Nu labi, kas notika, ko tu izdarīji? Pieskāries pakaļ. Tad viņa, kāpēc tu man pieskāries? Un tad Rihards, viņš ierauga lielo skapi. Jā, es ieraugu lielo skapi. Nē, paču, kā tu teici, kas bija tas? Zini, viņš palika... Bumbieri, jā, liela bumbieri. Es ieraugu viņu, es uzreiz tā kā... Sākumā es nokāpu no riteņa, jo man bija neatkarīgi no tā kā ir jāstājās. Pieslēdz viņu? Nē, nav. Pagad, te nevar, te neiet tā ķēdam, ka es pāri ielai ātru. Tu paliec, jā, stāv tur. Bet jūs smējaties. Tas ir ļoti svarīgi, jo ja viņš uzvar,
viņš var to riteni tad aizbraukt prom, jo es esmu bezsamaņā, es jau nekur nevaru palikt. Tāpēc ir ļoti svarīgi ielikt visu kaut kāds vismāku telefonu vēl kādā drošākā vietā. Tu izvelc visu no kabatām, jā. Tā ir. Anna patur šo lūdzu, vai gaidi? Ai, man kurjers zvana. Jā. Es par Annu zvanu, kur... Arī zvani? Jā. Es slēdzu durvis, neslēdzu ar atslēgu. Aizslēdz, gan jau ar Jā, atslēgu. Jā, tur 2 minūtes. Ding dong, ding dong, tuk tuk. Nus. Snus? Kas notika? Nu, jā, nu, tu ja pieslēdz riteni. Jā, es nokāpu no tā riteņa un es viņam soļoju klāt. Jo es esmu sapratis, ka man viņam jāpieiet klāt un jānoskaidro situāciju. Bet pa ceļam ir tāds, vai es viņam, man tagad viņi zvana. Nu, lietas nost taču. Labi. Pasaka, lai viņi pagaida vienu. Jā, varēja ķipa uzrakstīšu nolikt viņai, ar es tur runāju. īziņu. Tātad es viņam soļoju klāt, un kamēr es soļoju, ir tās, ātri tās domas šaudās, ko darīt šajā situācijā, un tad tu viņiem pieeja klāt. Un, kad kinoteātrī no tāluma tas ekrāns, no pēdējās rindas tas ekrāns jau neesās tik liels, Jā. bet pirmajā rindā tas ekrāns esās daudz lielāks. Jā. Tāpat bija ar viņu. Ja tu vāks viņam jo vairāk man zots tā kā ceļās uz augšu, man bija tāds šis no manas pieredzes ir ļoti slikts cilvēks, ar ko kauties. Jo viņš svēra 110 pāri kilogrami, un viņš nebija completely American fat, ka tu esi tāds liels slunķis. Viņš bija tā kā, ka viņš var aizskriet līdz trolejbusam, ja viņš viņu kavē. Tā man viņš izskatījās. Līdz ar to ļoti, ļoti nērts pretinieks. Viņš bija garš, liels, smags. Tā kā svara kategorijas nepavēlt ir cīņas sportā. Bet man bija atslēga, man bija Mārtiņš, un viņš arī nebija viens. Viņam bija otrs džeks, bet tas otrs bija tāds mazs, tā kā Roberts. Wow. 1,80 m. Pēc tam tu teici puņķis. Īs kā Roberts Kalsns, kā Kristaps tāds mazs, tāds izlēps, tāds luņķis. Viņam bija tāds, ka viņš ir no dziļiem laukiem, pirmajā reize Rīgā bijis. Tas lauka forši. Bet viņam bija tāds, viņš tur ir aiz muguras, teviec pēc viņu neredz. Tā kā viņš nebija problēma. Principā mēs bijām 3-1 teorētiski. Tagad tas arī bija tev komandā, tas puņķis. Puņķis. 3-1. Vai Anna ieskaitīja kā komandā? Nē, Es teikšu, ka Anna ir garāka. Anna es jau uzrakstīju viņai, Anna ir garāka un lielāka par mani, tāpēc idejiski viņai būtu mani jāaizstāv. Tā ir. Tā ir. Varbūt, ja viņš pieskartos manam dibenam, es teiktu, Anna, viņš pieskārās manam dibenam tikko. Aiziet. Jā, jebkurā gadījumā es viņam piegāju klāt, un man bija viņš jāpagrūž. Viņu pagrūdu, mērķiecīgi es vēl izlēju viņu dzērienu, jo man bija tāds, tu neesi vairs pelnījis dzert, acīm redzot, tev pietiek. Tu pagrūžot, izgrūdu to dzērienu? Viņš izņēma to dzērienu, viņš aizgāja atrada izlietni, teica, tev vairs neliesim. Nevajag jau veistot, es viņu paņēmu un izdzēru pats. Tas ir cita veida power moves. Okay. Jā, es viņu pagrūdu, viņam izkrita tas dzēriens. Un, tad bija tas lielais teikums vai reakcija, kas notiek. Es nezinu, vai viņš pateica pirmo teikumu. Man šķiet, ka es biju par to, kad viņam jāatvainojas. Un tad viņam bija tā izvēle, ko tu skatījies. Viņš tā kā domā uz sekundi, ko darīt. Viņš tā kā viņš man nāks sist, vai viņam būs jāatvainojas par to, ko viņš tikko ir izdarījis. Un tajā brīdī tā bija gara sekunde, jo man bija tāds, es joprojām lasu pāts, viņš tiešām svar daudz. Un es arī viņu pagrūdu, viņš tikai centimetru uz atpakaļ pagāja. Viņam bija tāds, es diezgan maz pagrūdu. Un es riktīgi grūdu. Wow. Un vai tu sataisies liels kā kaķis? Jā. Viss sabozies, visu. Jo, ja viņš ir pietiekoši lielā pālī, tas varētu nostrādāt. Tu uzzīmēji acis sev uz plaukstām. Lai izskatās, ka tā ir ļoti laba stratēģija. Bet nē, es paliku. Es vienkārši stāvēju un izskatījos. Nopietnu seju uztaisīt tādu dusmīgu. Jo tas arī man likās nolasās. Tev ir problēmas. Es esmu tava problēma. Jā. Un tad viņš atvainojās. Un tad viņš atvainojās.
Paldies, ka klausījāties. Šo dīgdieņu podkāstu. Gadrīz 2 stundas mēs ierunājām. Rihards, varbūt es nezinu, aizēja ielēt to Annu. Viņa tur jau cik ilgi stāv. Gaida. Bet tu tomēr viņu izglābīji viņas godu. Tāpēc viņi var arī pagaidīt ar viņu nedaudz. Lūdzu, piesakojiet Instagramā dīgdieņam. Lūdzu, un paskatieties, katru dienu iznāk jauns video, jauna realitātes šovu sērija, kur mēs kaut ko darām. Un mums ir ļoti svarīgs jūsu atbalsts. Nošērojiet kādu no tiem video, noskatieties un izbaudiet. Man liekas, ka tur arī foršs saturs nāks. Tagad jūs jau būsiet redzējuši, kad iznāk šī podkāstu sērija, bet mēs bijām patversmē pie suņiem, apciemot suņus un pareklamējām, uztaisījām katrs pareklāmai vienam no patversmes suņiem. Tā kā tur var apskatīties, varbūt arī palīdzēt kādam un izglābt kādu sunītu. Tikai, protams, jūs esat atbildīgi saimnieks, atbildīgs saimnieks kaut kā tā. Kristap? Jā, lūdzu, piesakojiet, atbalstiet. Mēs mēģinām darīt ne tikai smieklīgas lietas, bet arī labas lietas, ka ne? Jā, lūdzu. Bet piesakojiet un skatieties, ja ir smieklīgi, protams, tikai. Nē. Galvenais, lai smieklīgi. Tas ir numur 1. Galvenais, lai smieklīgi. Un vēl, protams, mēs izlasījām un lasām arī komentārus, kas ir zem šī podkāsta atstāt. Paldies, ir daudz komentāru. Mēs visus izlasījām un dažus ņemsim vērā. Tāpēc mēs šodien tik daudz vārījāmies, jo mēs centāmies neklusēt. Jā, tā bija labi ieteikums. Tā kā aptuveni tā. Un arī Kristaps uzvarēja tās spēles iepriekšējās. Ja es zināju, paldies. Un mēs viens otram atdevām uzvaras, redzi, mēs nebijām objektīvi. Tāpēc, 2 cilvēki nobalsoja, ka tu biji apsvinējis. Jā. Kas ir loģiski, Lido un Als, kas varbūt labāks? Pilnībā nepiekrītu. Latvijā. Mēs runājam par jau aiziepriekšējo sēriju šeit. Jā, cilvēkiem bija žēl Kristap vienkārši. Rihard, vai tev vēl kaut kas vēl viena pēdējā lieta? Nē, man vajag čurāt, es eju čurāt. Paldies, skatītājs redzēšanas. Es vispār būtu izstāstījis vēl par tām īziņām, bet... Par īziņām tu varēsi izstāstīt nākamajā reizē. Tagad ir laiks noslēgt un paklausīties, ko Donalds Trumps ir teicis par savām meitām gadu gaitā. Be dating her. It would be really disappointing. Not really. But it would depend on what was inside the magazine. I don't think Ivanka would do that inside the magazine, although she does have a very nice figure. I've said that if Ivanka weren't my daughter, perhaps I'd be dating her. You know? Šis ir nav labs video. Te ir arī kaut kāda citāta, ko viņš ir teicis. I've never been so grateful for an ellipsis in my life. You know who's one of the great... Wouldn't have an issue with it then. If they were using her to... I don't think Ivanka would do that inside the magazine, although she does have a very nice figure. I've said that if Ivanka weren't my daughter, perhaps I'd be dating her. You know? Stop it!